domē, lai izrunātu 3 svarīgas lietas, kas uztrauc mežaparka iedzīvotājus. Pirmā lieta ir nesamērīgi augstais nekustamā īpašuma nodoklis. Otrā lieta ir brīvos radītais gaisa piesārņojums, kas pēdējā laikā jau nomāc. Un trešā lieta ir jautājums par šo skoliņu, kāda ir vīzija jūsu, vai viņa ir nepieciešama mežaparkam vai nav. Es piedāvāju iet cauri tad šiem jautājumiem secīgi, iztirzāt vienu jautājumu, pēc tam ķerties nākošajam, kad pirmais jau ir izrunāts. Kā jūs paši stādīsieties priekšā, vai jūs stādīt priekšā? Kā jūs vēlaties? Mēs jau varam paši. Jā. Jāpasaka, man sauc un gods ir dara, jā. Tāda Inga Antāna, un es esmu Reformu partijas mērānas kandidāta. Jā. Viss, jā? Jā, labdien! Esmu Baiba Broka, Nacionālās apvienības Rīgas domas priekšsēdētāja un kandidāta. Paldies. Droši vien. Mani sauc Ilona Bogdana, es arī esmu Reformu partijas pārstāvis, šobrīd arī ekonomikas ministra padomniece. Arī šobrīd kandidēju uz Rīgas domu. Ainars Lodziņš, es esmu deputāta kandidāts no partijas Vienotība. Skaļāk lūdzu. Ainars Lodziņš, deputāta kandidāts no partijas Vienotība. Valdis Gavars, Rīgas domas deputāts un arī kandidāts. Jā, labrīt, labdien visiem! Olafs Pulks, Rīgas domas deputāts no Vienotības. Labrīt, labdien! Jānis Mārtiņš Skuja, Rīgas domas deputāts, kandidēja no Nacionālās apvienības. Paldies. Tad pirmais jautājums, kuram droši vien ķersimies klāt, ir nekustamā īpašuma nodoklis. Tā situācija šobrīd ir izveidojusies tāda, ka pēc 2011. gadā pieņemtajiem grozījumiem likumā par nekustamo īpašumu nodokli ir noteikts, ka pašvaldībai ir iespējas regulēt nodokli no 0,2 līdz 3% apmēram no kadastrālās vērtības. Rīgas doma ir pieņēmusi saistošos noteikumus 197, kurā noteikts, ka nekustamā īpašuma nodokļa likme zemē ir 1% no kadastrālās vērtības vai 1,5 īpašnieks dzīvesvietu deklarējas ārpus Rīgas. Pārējiem nekustamā īpašuma objektiem tiek piemērotas likumā par nekustamā īpašuma nodokli noteiktās likmes, un tās ir dzīvojamā mājām 0,2%, ja vērtība ir līdz 40 000 latu kadastrālā vērtība. 0,4 attiecīgi no 40 līdz 75 000, 0,6 virs 75 000. Tā situācija šobrīd mežaparkā ir tā, ka kurā rajonā mežaparks nav tikai bagātu cilvēku dzīvesvietu. Šeit dzīvo arī vidusmēra rīdzinieks, kuram ir vidusmēra ienākumi, ir arī zemi ienākumi, kuri ir, teiksim, apkalpojušā sfērā tirdzniecībā strādājošiem. Noteikti nav noslēpums, algas ir tuvu minimālajām. Šie cilvēki šeit dzīvo, viņi dzīvo šeit izcenis, viņi nav nesen ievākušies, un viņiem šī šobrīd augstā kadastrālā vērtība un šis likumā noteiktais nodokļa apmērs cilvēku dzen izmisumā šobrīd. Esam meklējuši šo diskusiju, Mežaparka attīstības biedrība uzsāka jau 2011. gadā. Ir bijusi diskusija gan ar ministru kabinetu, gan ar ministrijām, gan ar Rīgas domi. Nekur tālāk neesam tikuši. Tā no ierēģņu puses tā attieksme tāda, ka tā ir Mežaparka iedzīvotāju problēma, kur viņiem pašiem jārisina vai nu pelnīt vairāk vai pārvācieties dzīvot citur. Ja tas nodoklis, īstenībā šobrīd tas 1% pie tām kadastrālajām vērtībām, ja ņem vērā, ka šeit vēsturiski ir liela zemes gabali, vērtības viņiem ir lielas, pat neskatoties, cik lepna vai dārga māja šeit ir, tad nekustamā īpašuma vērtība ir kaut kur ap 100 000 un vairāk privātmājām, kas ir attiecīgi 1000 un vairāk lati nekustamā īpašuma nodoklis gadā. Tas ir, ja mēs ņemam vērā, ka minimāla alga mums ir 200 lati, tad tas ir
5 un vairāk minimālās algas, vai tās ir 2, 3 vidējās valsts algas. Tāda ir tā situācija. Mēs esam arī domājuši, kā viņu uzlabot, lai varētu gan samaksāt, gan arī budžetā tiktu savākta tā nauda. Ir mums dažādi priekšlikumi, bet droši vien mēs piedāvāju sākt ar to, ka deputātu kandidāti pastāst, kāds viņu skatījums ir uz šiem jautājumiem. Vai šo nodokļu likmi saglabājam tādu vai domājam par kaut kādām atlaidēm, par vairāk atlaidēm cilvēkiem, sociālām grupām un kā veidot šo nodokļu politiku nākotnē. Varbūt Es varbūt varētu sākt, Lūdzu, tas, ko mēs redzam, protams, vienam no šīm nekustamā īpašuma nodokļu likumiem, kas ir pieņemts jau 97. gadā, tad principā šis ir tas likums, kas vairāk kārt ir visbiežāk mēģināts transformēt, un mūsu Nacionālās apvienības piedāvājums jau sākotnēji ir bijis, teiksim, šī sociālā programma, ko Roberts Zīles savulaik ir izstrādājis un kas ir ļoti aktuāli arī šobrīd, ir par to, ka pati sistēma princips, kā tiek aprēķināts nekustamā īpašuma nodoklis, kā pamatu ņemot kadastrālo vērtību, kuras savukārt kadastrālās vērtības noteikšanai viens no kritērijiem ir tirgus vērtība, kas arī faktiski ir tas apstākļs, kāpēc tā kadastrālā vērtība pieauga, tīpaši šajos rajonos, kas ietekmē arī nodokļu pieaugumu. Tātad jautājums ir par to, vai mēs runājam principiāli kādas papildus atklājas un samazinājums piešķirt esošajai sistēmai, bet tomēr mēs uzsākam šo diskusiju pēc būtības paralēli ar to, ka ir jāmēra pati šī sistēma, kādā veidā, kā tiek aprēķināta šī kadastrālā vērtība, kas ir par pamatu tālāk jau nosakot nekustamā īpašuma nodokli. Ne tikai spēlējoties ar atlaidēm vienā vai otrā virzienā, tas ir tāds īslaicīgs risinājums, kas arī nav mazsvarīgs cilvēkiem. Un arī šobrīd pašvaldībai ir tiesības un likumā ir noteikti šie gadījumi 5. pantā, nekustamā īpašuma nodokļa likuma 5. pantā ir noteikti gadījumi, kuros pašvaldība var piešķirt atlaides līdz pat 90%. Šobrīd tie ir maznodrošinātie, tās ir trūcīgās ģimenes, tās ir daudzbērnu ģimenes, arī par kurām mēs runājam. Šobrīd arī mūsu Nacionālās apvienības piedāvājums ir veidot un piedāvāt to, ka daudzbērnu ģimenēm piemērot šos 90% atlaides, un šīm dzimtas mājām, par ko mēs runājam. Tas ir tas gadījums, kas attiecās jo īpaši uz mežu parku, ne tikai mežu parkā dzīvotie cilvēki, kas pēdējos gados ir pārvērtušies labu darījumu rezultātā un dārgu darījumu rezultātā, bet šeit ir tieši arī tās sociālās grupas un tie iedzīvotāji, kas vēsturiski jau ir mantoši un dzīvo, un viņi nesaprot, kāpēc tieši tā tas pieaugums ir. Un varbūt tas mūsu piedāvājums, kā mēs pēc būtības piedāvājam mainīt šo nekustamā īpašumu vērtēšanu, tas, ka mēs piefiksējam šo kadastrālo vērtību, īpašumu vērtību tajā brīdī, vai tas varētu būt brīdī, kad tika denacionalizēts nams un noteikts, un tā vērtība nemainās, un tas ir tas atskaites punkts līdzīgi, kā tas ir Vācijā vai citās valstīs, piemēram. Ja, ka tā kadastrālās vērtības izmaiņa nav pakārtota tirgus darījumiem, bet viņi ir konstatētas konkrēto x gadu, par ko politiski vienojas, kurš ir tas gads, un no tā arī tiek veidots, teiksim, tas nekustamā īpašuma nodokļa likuma turpmāk. Bet šobrīd tāds ātrākais risinājums ir, protams, palielināt iespējamās atlaides tieši šīm mērķa auditorijām, cilvēkiem, ģimenēm, bērniem un šīm dzimtas mājām. Kā jūs plānojat noteikt to, ko pieņemt par atskaites punktu? Ir vairāk varianti. Viens ir tas, kas ir zemes reformas beigu termiņš, ja, un denacionalizācijas, likumā par denacionalizāciju noteiktais atskaites termiņš 2004. gads varētu būt viens no termiņiem, kurā tiek piefiksēta vēsturiski šī vērtība, kura tad ir par pamatu tiem cilvēkiem, kuri nav mainījuši un joprojām šajā īpašumā dzīvo, ka viņiem šis tas atskaites punkts no kā tiek noteikti tālāk jau nekustamā īpašuma vērtību, kura ir par pamatu tātad jau nodokļu aprēķinu. Bet ir, teiksim, arī tādas cilvēku grupas, kas šeit ir dažādi apstākļu dēļ nonākuši, piemēram, 90. gados, kad tās īpašuma vērtības un kadastrālās vērtības nebūtu nebija tādas, kādas mums ir šodien. Jā, es saku, te ir tas politiskais kompromiss, par ko mēs runāsim, kas būs tas atskaites punkts, un tur ir vairāki varianti. Protams, tie darījumi, kas ir notikuši salīdzinoši nesen, tad tas arī būs tas darījuma vērtība, kāda ir bijusi, par kādu īpašums ir iegādā pirms un pēdējos gados, tad tas ir tas atskaites punkts. Un tālāk viņš vairs netiek mainīts. Tas tā konkrētā summa, ko cilvēks pirms gadu iepērkot īpašumu rēķinājis, izvērties, ka šis
tā darījuma summa ir bijusi atbilstoša un pamatot, viņš to rēķinās, un tad tā teikt, viņi piefiksēti, kas ir par pamatu tālāk jau arī noteikti šī nekustamā īpašuma maksā. Tas ir tāds veselīgs skats, es teiktu, ka noteikti nevis kadastrālo vērtību kā atskaits punktu, bet darījuma vērtību, kas būtu godīga. Jā, un protams, te mēs varam skatīties, ka pamatoti, kad inflācija var būt tā, kas ietekmē tātad šo nekustamā īpašuma likumu uz augšu vai uz leju, attiecīgi kāda ir šī situācija. Bet mēs esam pētījuši un izpētījuši vairākas Eiropas valsts, ne tikai Eiropas valstu pieredzi, kurā tātad šis nekustamā īpašuma nodoklis tādā veidā tiek arī mēģināts noteikt. Labi, tas attiektos uz likumu par nekustamo īpašumu nodokli. Kā jūs kā mēra kandidāte risināt šo jautājumu Rīgas domas vārdā? Rīgas doma, tātad diskusijai jānotiek divējādi. Šobrīd mēs redzam Rīgas doma ļoti daudz šīs iniciatīvas, kas saistītas ar valsts likumdošanas izmaiņu, faktiski nenotiek, jo nav tā komunikācija pietiekama auglīga, vai komunikācijas vispār nav ar valdību. Un finālā ļoti daudz šīs iniciatīvas, kurās ir vajadzīgas likuma izmaiņas, vienkārši nenotiek, jo Rīgas doma dzīvo savu dzīvi atrauti no tiem valstiskiem procesiem, kas notiek. Pirmkārt, tā kā es redzu, šeit ir divi risinājumi. Inicēt un konceptuāli pārskatīt nekustamā īpašuma normatīvo regulējumu tātad jau likumdošanas bāzi, kas būtu valdības un parlamenta sadarbības darbs. Un otrkārt, pašvaldības saistošie noteikumi, kuros mēs jau šobrīd varam runāt par šīm atlaižu sistēmu pārskatīšanu jau esošā likuma ietvaros, kurā arī vēl ir iespēja palīdzēt cilvēkiem, kuriem tas ir nepieciešams. Paldies. Vēl? Nē, nu paldies, tomēr es jau atstāšu vēl, lai pārējie kolēģi. Vienkārši vēlējos piebilst par to, ka, protams, ka nodokļi, tas ir valsts līmeņa jautājums un valdības. Un šobrīd, manuprāt, pagājušajā gadā arī Reformu partijas Savienības komisijas vadītājs Vjačeslavs Dombrovskis arī izveidojis starpministriju darba grupu. Es saprotu, ka tas izklausās kārtējā darba grupa, bet, diemžēl, tas ir tas, kādā veidā var politiski vienoties, jo nodokļu jautājums ir tas, kurš skar vairākas nozares, un līdz ar to tikai sanākot kopā un skatot jautājumu pēc būtības, kas skar ne tikai nekustamā īpašuma nodokļu jautājumu, tas skar arī iedzīvotāju ienākumu nodokļu jautājumu, jo šobrīd tas ir nesamērīgi augsts, un tāpēc es domāju, ka ir jāvērtē kopā gan iedzīvotāju ienākumu nodoklis, gan arī nekustamā īpašuma nodoklis. Ja? Un tas ir tas, pie kā šobrīd strādā tieši Reformu partija, lai pārnestu šos nodokļus pareizi, lai būtu saucamais sociālais taisnīgums. Kāpēc viņi ir saistīti? Redziet, budžets veidojas no diviem nodokļiem, tāpēc nekustamā īpašuma nodokļa un iedzīvotāju ienākumu nodokļa. Tie ir divi galvenie ieņēmuma avoti pašvaldībai. Bet es ļoti gribētu, teiksim, man pārsteidz formāts, ka mums te pusi no klātsošiem ir deputāti, bet mēs runājam tikai par to, ko mēs darīsim, tāpēc mēs nerunājam par to, kas ir darīts vai kas nav izdarīts līdz šim. Mēs ar Pulku kungu esam runājuši pirms gada. Jā, un? Nu, vienkārši tā arī tā saprast, kas tad izdarīts. Ja būtu kaut kas izdarīts, tad mēs droši vien šeit nebūtu. Nu, tā jau nav, ka nav nekas izdarīts. Ja jūs gribat, es varu pastāstīt. Nu, pastāstīsiet. Jums, es saprotu, ka Reformu partija nav. Nē, es gribēju papildināt vienkārši Brokas kundzi par to, ka ir šobrīd darbs politiskā līmenī. Nav tā, ka valdība šobrīd nestrādā. Problēma, protams, ir Rīgas doma kārtējo reizi, kura šobrīd nepiedalās nekādās diskusijās par šo jautājumu. Bet ir vēl viena lieta. Es domāju, ka nav arī vajadzība to visu likt vienā maisā un ir jānošķirt kaut kādi ilglaicīgie risinājumi. Tas ir tas, ko es minēju par to iedzīvotāju ienākumu nodokļu samazināšanu ar mērķi 2015. gadā, lai būtu 16%. Es ceru, ka tas izdosies. Ja? Tas ir sarežģīti, grūti, bet mēs uz to ejam. Un vienlaicīgi ir jādomā par to, kā mēs šobrīd īstermiņā palīdzam tiem cilvēkiem, jums runājam par mežu parku, ja? Tiem cilvēkiem, kuriem tiešām ir tas sociālais tas stāvoklis šobrīd ir absolūti nesalīdzināms vai ar to, kāds ir vispār mežu parkā vai ir saucamais nevienlīdzīgums. Ja? Un ir jādomā par pārejas periodu, ja, līdz valsts līmenī tiek mazināts ienākumu nodoklis. Ir jādomā par periodu, kā pārvarēt tiem cilvēkiem, kuri nevar samaksāt nekustamā īpašuma nodokli un kuri šo īpašumu ir ieguvuši. Tiešām tas ir dzimtas īpašums, kas tika atgūts jau pēc neatkarības atgūšanas, un te ir jāvienojās par to
tieši par to periodu, lai atkal nebūtu, lai būtu izsvērti visi apstākļi, lai būtu saprātīgi un samērīgi, ja? Lai mēs aptvērtu visus iedzīvotājus meža parkā. Viens ir lielie risinājumi, kopumā mēs ejam uz nodokļu samazināšanu, iedzīvotāju nodokļi, bet mums ir jānodrošina iedzīvotājiem tie, kuri nevar samaksāt, jo nav jēga cilvēkam prasīt maksāt nodokļi, viņš nevar viņu samaksāt, bet viņš jau prasa vispār, ja? Un pārējais periods, lai cilvēki var pārvarēt. Un tas ir tas, kas arī Broks kundze minēja, ja? Tad tiem cilvēkiem, kuriem tā ir dzimtas māja, tad mēģināt šeit ar atlaidēm. Protams, ir jāsaprot, ka dzimtas māja var tikt pārdota atkal, ja? Un cilvēks varbūt, kas ienāk šajā mājā, var maksāt daudz lielāku nodokli. Un tāpēc šīs visas nianses ir jāizsver, jāpārdomā, lai mēs patiesībā tad nonākam pie tā, lai tas ieguvēs būtu, tas cilvēks, kuram vajag to palīdzību, nevis vienkārši sistemātiski izdarīt tā, jo, lai nodrošinātu to saucamo sociālo taisnīgumu. Jūs personīgi vai partija esat domājuši par to, kā Rīgas domē organizēt šī nodokļu administrēšana noteikums? Es saprotu, ka šobrīd ir jauni noteikumi Rīgas domē. Protams, esot kā Rīgas mēram, ja būs dot šī iespēja un kļūstot par Rīgas domas priekšsēdētāju, nekustamā īpašuma jautājums, vidas jautājumi, tie pirmie jautājumi, kas arī tiks skatīti Rīgas domē, bet es gribu uzsvērt tikai to, ka Rīgas doma viena pati bez atbalsta valdībā neko nevar izdarīt, jo tas ir valsts jautājums. Nekustamais vispār nodokļi ir valsts mēroga jautājums. Tāpēc mans galvenais uzdevums ir nekavējoties nodrošināt šo sadarbību, lai arī tie lēmumi tiktu pieņemti daudz ātrāk un daudz efektīvāk nekā šobrīd. Tie bumīgi, tāpēc, ka neviens nevienu nerunā. Gan gribētu norādīt, ka gluži nav tā, ka ir tikai valsts likums vai kad valsts ir konkrēti noteikusi, ka pašvaldībai ir tiesības robežās no 0,2 līdz 3% variēt ar šo nodokli. Jā, valsts ir devusi domē iespēju, un līdz ar to no domē nav tikai priekšsēdētāji, domē kolēģiāla institūcija, domē ir jāvienojās, jālēm par to, un šajās te robežās tad arī mēģināt samērīgi saprast 0,2 vai 3. Un tas ir tas, protams, tas ir ļoti sarežģītu situācijas un ļoti dažādas, un mēs varam nonākt ļoti lielā tādā, kazuistiskā, varētu teikt, situācijā, ka, jo vienmēr atrast pareizo regulējumu visiem ir pagrūti, tāpēc, tas ir darbs, ja, lai pareizi arī, diferencētu to nodokli. Jā, mums varam runāt par diferenciāciju šajā situācijā. Vienotība varbūt var pastāstīt mums par nodokli. Jā, es varbūt, labdien, es ļoti atvainojos par to, ka iznāk nokavēt. Es varbūt sākšu, un Olavs var turpināt. Man šķiet svarīgi divi principi. Tas pirmais princips ir, ka mežparks, tas nav vienīgais rajons Rīgā, bet ļoti īpašs. Mežparks ir vieta Rīgā, kurš ir īpaši pilsētu būvniecisks ansamblis ar īpašu kultūru vēsturisku nozīmi. Tātad ļoti noteikti vibes Rīgas sejā tas dod. Un šī identitāte nav tikai mājas, kas nozīmē, ja viss mežparka iedzīvotāji nomainītos, mainītos šī rajona identitāte. Tātad šis ir pirmais princips un ir jādomā, kādā veidā palīdzēt. Un tas otrs princips, pie kura mēs pieturamies visā savā programmā un uzstādījumā, ka tai palīdzībai ir jābūt mērķtiecīgai tiem, kam to patiešām vajag, un varbūt paudīšu nepopulāru ideju, arī cilvēkam, kas paudzēs ir dzīvojis mežparkā un kurš ir miljonārs un kuram ir 7 bērni, es nedomāju, ka Rīgai ir jādod atlaidi kaut kādu. Bet šī atlaidi ir jādod tiem cilvēkiem, kuri ne tikai formāli, jo tā problēma bieži vien pilsētas atbalstā, visdažādākajos pilsētas atbalstos, ir tāda, ka ja tu neesi formāli masturīgs vai trūcīgs, tad tiek nogriezt tā atbalsta iespēja un nekāda atbalsta nav. Šeit jau kolēģis minēja, ka Rīgas pilsētas rokās ir ļoti liela vara. Mērķtiecīgi tātad strādāt ar šīm te nodokļa atlaidēm.
kas varētu būt šis princips. Šis princips varētu būt tātad kombinējot to, nu, dzīvošanu, identitāti mežparkā, šo dzimtu, nu, turpinātību, ja. Šī principa kombinējums ar to mērķiecīgu atbalstu tiem, kam to patiešām vajag. Un, kā mēs zinām, pilsēta var noteikt līdz pat 90% šo te nekustamā īpašumu nodokļu atlaidi. Jā, un starp citu, kas arī vēl jāņem vērā, ir jāņem vērā, ka bieži mežparkā, nu, īpašumu īpašnieki ir savā izvēlē ierobežoti, jo tieši šis pilsētu vēsturiskais ansamblis neļauj, piemēram, īpašumu sadalīt zemes īpašumu, uzcelt citu māju un tādā veidā atrisināt problēmas, ja? Un tad, ja pilsēta ir uzlikusi kaut kādus ierobežojumus, piemēram, uzturēt to māju, kas ir kultūra vēsturisks piemineklis, tad tas pats par sevi jau ir iemesls, kāpēc pilsētā ir attiecīgi arī, nu, par to jāmaksā. Varbūt Olavs var pastāstīt par to, kā ir gājis domē ar šiem jautājumiem. Jā. Nu, es vismaz jau, man liekas, 3. reizi, ja ne biežāk, esmu ar šādā sastāvā pie jums. Mēs valdu Gavaru, tā kā tas nav tikai pirmsvēlēšanu un deputātu kandidātu lietas, tas ir arī tiešām tās lietas, ko mēs darām ikdienā. Es domāju, Sarmīte ļoti emocionāli pateica vienu lietu, ko vajadzētu noteikti politiķiem un ierēģiem ņemt vērā. Ka mājas pašas par sevi jau nedzīvo, mājas tiek apdzīvots, un tas ir ļoti svarīgi un būtiski, kas tajās mājās dzīvo. Un es domāju, arī no pilsētas domas un deputātu viedokļa tas ir svarīgi. Vēl viena lieta ir, un tieši tāpēc mums ir svarīgi, lai tie cilvēki, kur ir izsenis jau te dzīvojuši, lai viņi arī paliktu. Ja viņi tiešām grib realizēt un pārdot savu īpašumu savas labas gribas dēļ, nu, protams, to viņi var darīt. Nekādas dzimbūšanas un aizliegumi jau nav. Bet ja tas notiek spiesta iemesla dēļ, ja tas notiek negribot, tad jau tas ir trauksmes signāls, kur es domāju, pilsētas vadībai ir jāiesaistās. Un es esmu ticies arī ar tiem cilvēkiem, kuri ir dzīvojuši gan pirms kara šeit un atguvuši tos īpašumus, un viņi ļoti priecīgi par to, protams, un pēc tam tās problēmas, kas nāk klāt, tās jau ir citas, jā, šiem nodokļiem, par ko mēs tad runājam. Un es domāju, tos stāstus daudz var izlasīt arī Mežparka brīnišķīgajā avīzē, jā, tā kā es ieteiktu visiem to noteikti arī lasīt. Par nekustamā īpašuma nodokli. Es citu uzskatu, ka pilsētai ir liela ietekme, ļoti liela ietekme. Es piekrītu, ka tas ir otrs lielākais ieņēmums budžetā pēc iedzīvotāja ienākuma nodokļa, un 90% atlaide. Tā ir milzīga svira, ko var izmantot. Saskaņas centra vadītā Rīgas doma, diemžēl, to nav īpaši izmantojuši. Skaitļi, lūk, 49 miljoni bija plānots nekustamā īpašuma nodokli iekasēt pagājušajā gadā. Iekasēja 54, tātad vairāk. Es atvainojos, 56. 56, redz, pat vēl vairāk. Operatīvie dati visu laiku. Un atlaidēs pat miljonus nebija, 900 000 iedēvā iedzīvotājiem atlaidēs. Tātad 900 000. Domāju, šeit ir vēl, ir kur darīt un ir ko veikt. Ja bija jautājums, ko deputāti ir izdarījuši. Es uzskatu, ka vienotības spiediena rezultātu, redzat, mums, ka vienotībai Mežparks interesē. Mēs esam visvairāk šeit pārstāvēt. Arī Pēters atbrauc, jā. Tā kā mēs esam visvairāk pārstāvēt. Bet tas tāds joks. Mūsu spiediena rezultātā ir 1% no kadastrālās vērtības, kas agrāk bija 1,5. 1%. Tas ir pieņemts Rīgas domē. Otrs ir daudzbērnu ģimenēm atlaides. Tas arī ir pēc mūsu ierosinājuma. Biedrība īpašumiem atlaides. Tas varbūt individuāli ne tik ļoti interesē, bet tomēr mēs esam aktīvi cilvēki, darbojamies arī biedrībās. Biedrībām ir atlaides, ja tas arī pēc mūsu ierosinājuma. Dzimtas īpašumiem bija valdes Gavaras iesniedz priekšlikumu, diemžēl neatbalstīja. Deputāti vairākums to noraidīja, nu, tā demokrātija ir, vairākums izlēma un mazākumi jāsamierinās. Bet tas nenozīmē, ka tas nav mūsu priekšlikums mūsu programmā, tas tur ir. Un tas nozīmē to, ka mēs to vēlreiz mēģināsim. Protams, tas ir atkarīgs, būs arī pēc vēlēšanu rezultātiem 1. jūnijā. Tā kā
Sarmīte jau minēja vienu būtisku lietu, kas ir īpaši mežparkam raksturīga. Jums ir liegums sadalīt īpašumu mazākos, teiksim, vienībās. Un līdz ar to, ja ir liegums, tad vajadzētu dot uzreiz kaut kādu atlaidi pretī, jo savādāk jau nav loģikas. Ja ar vienu roku tu aizliedz, ar otru tu nedod neko pretī. Otra, kur ir problēma? Cilvēks, kurš atjauno māju, viņi nodod eksploatācijai un iznāk, ka viņš, teiksim, dabū vairāk vēl maksāt, jo viņi ir vērtīgāki, bet atlaidi, ko iedod viņam kā kultūra vēsturiskā pieminekļa, teiksim, un tāpēc mēs tagad bija arī tas valsts kontrolas atzinums, kurš šķiet kaut 6000 mājas nav nodotas eksploatācijai, jo vienkārši negrib to darīt, lai nebūtu jāmaksā lielāks nodoklis. Nākamais, kas ir, ko mēs uzskatām, ka īpatsvars nekustamā īpašuma nodoklī, kas ir jāmaksā par zemi, ir pārāk augsts salīdzinot ar to, kas jāmaksā par ēku. Jo šobrīd ir tiešām tā, ka blakus kaimiņos esoša neliela māja, kas ir, teiksim, 100 gadu vai vairāk veca, un māja, kas ir tikko uzcelta, teiksim, tā liela villa, pils vai kas, apmēram tās nodokļu maksas ir gandrīz vai vienādi, jo par ēku īpatsvars ir pārāk mazs tur iekšā. Tā ir lieta, ko noteikti arī vajadzētu pārskatīt no tādiem konkrētiem priekšlikumiem. Par daudzbērnu ģimenēm. Redzēt, mēs esam starp citu partijas darba grupā diskutējuši, ka varbūt ir vērts nevis procentuāli dot šīs atlaides, bet absolūtos skaitļos, teiksim. Jo tas, ja salīdzina ģimenes ar dažādiem ienākumiem, bet vienādu bērnu skaitu, ja, tad jau varētu būt savādāk. Bet tas mums vēl ir diskutējams jautājums, mēs neesam to, es nezinu, varbūt arī kāds jums viedoklis par to, jo to mēs neesam līdz galam vēl tādu lēmumu pieņēmuši. Bet katrā gadījumā mēs domājam, ka tā varētu būt iespēja, kur lielāku, teiksim, atdevu varētu cilvēku dabūt. Tā kā tas ir mūsu visu rūpju, teiksim, redzeslokā, un vēl viena lieta ir, ko mēs redzam, kas ir mūsu programmā, ka apkaimes jāiesaist vairāk arī ne tikai budžeta iekasēšanā, bet budžeta sadalīšanā. Mēs atnākam uz šejienu un apskatāmies, kā ir ielas, teiksim, drīzāk nevis tīrītas, bet netīrītas. Ja. Un tad, teiksim, ja šeit ir tā augstākā nodokļu masa, tad arī tam nodoklim arī vairāk jāatnāk uz šejienu ir atpakaļ. Ja. Tas ir arī mūsu programmā iekšā šī iesaist. Tā kā, iesākumā man būtu visu laiku. Paldies. Es gribēju papildināt Olaf teikto, ka ir vēl viena pozīcija, ja, pie kuras mēs strādājam, un tie ir nerezidenti meža parkā, kuriem mēs uz mūsu ieskatā tā nodokļu bāzi jābūt pilnīgi citai nekā tiem, kas ir šeit ilgstoši dzīvojošie. Pastāstiet varbūt nedaudz sīkāk, kā jūs plānojat to realizēt dzīvē šodien. 3% pilna likme. Bet to noteikti pašvaldības saistās? Jā, var līdz 3% pašvaldības noteikti, un mūsu programmā tas ir iekšā, 3%. Nacionāla apvienība jau pirms gada iesniedzām, bet tajā brīdī vienotības, kāpēc valdībā noraidīja šo priekšlikumu. Es domāju, mēs izdarīsim. Tad tas bija tas priekšlikums, kur mēs teicām, tie, kas ir šiem uzturs atļaujas saņēmēji, kuriem būtu jāmaksā 3%. Jā, es tikai vienu komentāru. Patiesībā visa tās arī šī problēma, un ne tikai šī, tiek risināta patiesībā ne no kājām sākot, ja, kā es saku. Kur ir problēma? Tad, kad dome pieņem lēmumus par nekustamā īpašuma nodokli, nezinu, par bērnu dārziem, par jebkurām Rīgai teiksim, saistošām lietām, un kas attiecās uz iedzīvotājiem, tad pie šiem lēmumiem, kur ir problēma, netiek pieaicināts iedzīvotājs. Netiek pieaicināts iedzīvotājs un netiek pavaicāts viedoklis. Tā ir vislielākā problēma. Jo strādājot kaut kā vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā, var atrast kompromisu, var atrast visiem pareizu vai pieņemamu lēmumu, ja tu runā ar to, pret ko tu attiecini to konkrēto jautājumu. To var izdarīt. Bet mums ir viss otrāds šobrīd. Mēs pieņemam lēmumu, pēc tam mēs apsēžamies un domājam, kā ar visu tagad tikt galā. Kuram taisnība ir, jā? Burvīgs piemērs bija, cik man pašai 3 bērni, līdz ar to es ļoti burvīgs vispāros, ka mūzikas skolā vienu brīdi jums atlaides ir, tad novembrī pēkšņi Rīgas domē atcēla atlaides, izrādās, ja man tikai viens bērns iet mūzikas skolā, nekādas atlaides nepienākas. Un tad pēc 2 mēnešiem pēkšņi, nē, tomēr, tā kā vajag, un tad atkal tika atcelt šis te. Tad mistika skaidrs, ka neizpēt vispār, ko dara,
samaina kaut kā noteikumus, pēc tam konstatē ārprāts, ko mēs tagad esam izdarījuši, pēc 2 nedēļām atkal maina. Es nezinu, Taču iedzīvotājs netiek iesaistīts lēmumu pieņemšanā. Gāja, kā tie noteikumi tika pieņemti, bet katrā ziņā tas bija tā ļoti interesanti, jo zvanu mūzikas skolas skolotājiem, saku, atvainojiet, šobrīd mainījušies noteikumi. Droši vien, ka nākamgad atkal nebūs jāmaksā, un tad tu tā īsti nesaproti. Tur tev iedot, tur tev atņem, tur tev pieliek klāt un pilnīgi mistiski. Es nezinu, kā pārējiem klātsošiem, ka nav daudz bērnu ģimenes, tad to tā nesajūt tik ļoti, bet bērniem, kas iet skolās un nodarbībās apmeklē pašvaldības, to ļoti sajūt, ka labu gribot uztaisīja pilnīgi kaut kādu mistiku, un pēc tam paši nevarēja savākt to visu. Vai Reforma partijai ir plāns arī, droši vien, ka es piedāvāju, ir jautājumi? Kristīne? Kristīna Āboliņa, mēs par piedzīvotāju. Man ir jautājums tomēr kopsakarā, ka mēs visi esam Latvijas iedzīvotāji un saprotam, ka tā Latvijai kaut kur no kaut kurienes to naudu jādabū, lai uzturētu ceļus un visu pārējo. Un tad liekas interesanti no administrēšanas viedokļa, cik vienkārši būs administrēt šīs N+X atlaides par nekustamo īpašumu. Savukārt iedzīvotāju ienākumu nodoklis tiek pazemināts tā vietā, lai ieviestu vienkārši progresīvo nodokli, kas liktu varbūt maksāt vairāk tiem, kas var maksāt, un nevis pēc tam ieviešam mazu iedzīvotāju ienākumu nodokli visiem, un tad nu skatāmies katrā pagastā atsevišķi, Mežparkā savas sapulces, Vecpiebalgā nākamā sapulce, kur laucinieki ar 50 plati iedzīvotājiem, 50 plati ienākumiem, kur nu kā tagad atlaides piemērots, jo tur arī šis nekustamā īpašuma nodoklis, kas tātad tas sloks tiks pārcelts uz nekustamā īpašuma nodokli, viņš augs visur Latvijā. Jautājums ir par administrēšanu. Kā jūs uzskatāt, vai tiešām tas ir labākais risinājums? Es varbūt varu no ekonomikas ministrijas arī mazliet paust. Latvijas situācija kārtējo reizi mēs mēģinām salīdzināt ar daudzām kaimiņu valstīm, kurās ļoti labs nodokļu maksāšanas, kultūra. Un tajā pašā brīdī mēs strādājam valstī, kurā mēs ļoti labi zinām, cik liela ir ēna ekonomika. Un līdz ar to cilvēki, kas maksā iedzīvotāju ienākumu nodokli, pārsvarā ir tie cilvēki, kas saņem salīdzinoši nelielus ieņēmumus. Cilvēki, kam ir lieli ieņēmumi, vairumā gadījumā praktiski iedzīvotāju ienākumu nodokli nemaksā, jo ļoti daudz izdevumus attiecina uz kapitāla sabiedrībām, piemēram, automašīna ir dienas mašīna, benzīna izdevumi tātad ir. Un līdz ar to sanāk tā, ka līdz ko mēs liekam šo progresīvu virsū, tad tas būs tikai uz tiem iedzīvotājiem, kas ir darbinieki. Bet tie, kas ir kapitāla īpašnieki un kas īstenībā ir vislielākie ieguvēji, un kas bieži vien, piemēram, arī nerezidenti, kuri nopērk Latvijā īpašumu, viņiem Latvijā vispār ienākumu nav. Un tas nozīmē, ka viņi faktiski, ja mēs neliekam daļu, tas nekustamā īpašuma nodokļu palielinājums ir surogāta nodoklis. Īstenībā, kā jau es jums piekrīstu, ja mēs spētu nokontrolēt katra cilvēka ienākumus labā līmenī, tas, kas ir administrēšanas līmenī, tad mēs vispār nerunātu par nekustamā īpašuma nodokļiem. Faktiski visas valstis šobrīd arvien vairāk kaut kādus nodokļus prasa maksāt par īpašumu, jo to spēj noķert daudz labāk. Jo šobrīd cilvēki, kas Latvijā, pieņemsim, kaut vai tie paši cilvēki, kas šobrīd strādā ārpus Latvijas, viņš 2 nedēļas strādā ārpus Latvijas īpašums, viņam šeit pieder, viņš nevienu nodokli šeit nemaksā. Jo viņš visus savus ienākumus īstenībā saņem tur, izņemot varbūt pievienotās vērtības nodoklis, kas attiecīgi, ja viņš veikalā nopērk. Bet ja viņš tās preces arī nopērk tur, un tajā pašā laikā tas īpašums šeit ir, par viņu ir jārūpējas. Mēs dzīvojam citā laikmetā, nekā tas ir bijis pirms gadiem 20, 30, kad nebija šī te kustība starp dažādām valstīm, kad nebija šīs ienākumu, tādas dažādie avoti. Es nezinu, jūs varbūt man nepiekritīsiet, vai jūs piekrītat, ka šobrīd ir situācija pavisam mainījusies, un tāpēc arī šī daļa nodokļu pārlikšana uz nekustamo īpašumu vispār ir risinājums, kā noķert tos cilvēkus, no tiem cilvēkiem paņemt, kuriem tiešām šī ienākuma ir liela. Iedzīvotāju ienākumu nodoklis uz ļoti lielu daudzumu no viņu darījumiem vienkārši vispār nekādā veidā nav attiecināms. Varbūt, ka kolēģi par Es teiktu, ka nav pareizi visu likt uz nekustamo īpašumu nodokli. Jo vienkārši, ja paaudzēm cilvēks ir dzīvojis, māja ir uzcelta, un viņš jau ir nodoklī jau ēkās reizes atmaksājis, arī padomu laikā bija nodoklis, bija jāmaksā, tad kur jūs vēl gribat uzlikt? Piedodiet, tas ir galīgi, un tā jau ir daudz, piemēram, ja Rīgā pagājuši gadu bija plānots iekasēt 49 miljonus, iekasēja 56,3 miljonus, nekustamā īpašuma nodokļu, un atlaidēs iedeva tikai 900 000, ja? Tas ir 1,5%, nepilnīgi 2%, ja? Un
citur Mārupē, Ķekavā, Ādažos 25, 30, 35% atlaidē iedod. Tur rūpējās par cilvēkiem, dod dažādas atlaides, ja? Rīgā nekas tas nav, un te vēl kraut virsū, un Rīgā to īpašumu vērtība ir 51% no visas valsts īpašumu vērtības, ja? Piedodiet. Galīgi garām šī teiz, ko runā kolēģi. Es drīzāk piekritīšu reformu partijai nekā jums, jo ir iespējams noslēpt naudu offshore, bet tu nevar noslēpt nekustamo īpašumu, kurš tev stāv uz Sudra Bečas ielas. Saprotiet, tās lielās naudas ir tiem, kam tie īpašumi varbūt nav tik daudz un tiek sist pa vidējo slāni, kurš jau tā mums nav. Nē, bet es gribētu... Un ja arī tas aizbrauks projām, nu tad piedodiet, kas tad te būs? Man patīk tādā ziņā Pulka kunga piedāvājums, ka vajag tomēr diferencēt, kad noteikti, ja ir blakus, teiksim, ja man pieder nekustāmais īpašums, kas ir zeme meža parkā, viņi ir 100 000 vērti, bet ja man pieder nekustāmais īpašums Juglā, kas ir mājas 100 000 vērti, man par māju ir jāmaksā uz pusi mazāks nodoklis nekā par to nekustāmo īpašumu, kas man ir zeme. Kāpēc? Pat vēl vairāk. Tieši tā. Tad arī gribēju pakomentēt to, ka tam piedāvājumu, ko kolēģi teica, varbūt, ka pārnest visu maksimāli nekustamo īpašumu nodokli, manuprāt, īsti pareizi tomēr nav, veicot šīs arī, teiksim, tās ekonomiskos aprēķinus un projekcijas, kas arī tiek veiktas, nu, pie patreizēja mūsu dzīves līmeņa tām problēmām, kas ir, protams, mēs varam teikt un solīt visiem populistiem ļoti lielas atlaides, bet tāpat laikā tie īpašumi, nekustamies īpašumu nodoklis arī ir viens no veidiem, kādā joprojām ir jānodrošina pirmkārt ienākumu pašvaldībai arī. Otkārt, tas ir disciplinējošs elements, ar kuru mēs varam, teiksim, apsūdzēt un cīnīties par nolaistām teritorijām, nolaistiem īpašumiem, kur var diferencēt. Tas ir mūsu piedāvājums arī par šiem uzturēšanās atļaujām, ko mēs teicām, tie, kas pērk un varbūt nedzīvo patstāvīgi, bet ierodās šeit kā uz luksus, nu, teiksim, atpūtas vietu reizi tur gadā uz mēnesi vai tā tālāk, arī tie īpašumi, kuriem ir, nu, tā, nu, teiksim, tā ir jāvērtē tie maksāt spējīgie, kuriem ir jādiferencē, bet tepat laikā mums ir jāpatur vērā šie īpašie Rīgas rajoni, ja, nu, ka Mežaparks ir viens no tiem, kur ir vēsturiski šie lielie zemes gabali, šīs ēkas, kurām ir virkni aprobežojumi, viņas nevar vienkārši, viņas arī pat tajā gadījumā, ja ir jāveic šie remonta darbi, tie ir ārkārtīgi sarežģīti un dārgi, un daudzās pasaules valstīs, jau arī tāpatās kā Vecrīgā, daudzās pasaules valstīs jau ir tā, kuri, teiksim, ka šajās teritorijās ir īpašas atlaides, lai saglabātu šo kultūru vēsturisko mantojumu, pat pašvaldība nāk palīgā un izvirz, bet šobrīd ir tā, ka faktiski Meža parkā, tāpat kā Vecrīgā, ir visaugstākie nodokļi un vismazākās ērtības pašiem cilvēkiem. Paskatīsimies kaut vai to pašu Pāvu ielas republiku, ja, kā mēs runājam, ja, tur, manuprāt, šie cilvēki ar visu šo attieksmi, ja, tiek maksimāli izspiest un izolēti. Vispār viņiem tiek radīts maksimāli vislielākās nērtības, lai viņi izvēlētos un vienkārši nedzīvot šeit, ja. Tā kā, nu, ar tiem nodokļiem tām visām lietām, un tas, kas attiecās atbildi kolēģiem par progresīvo nodokli, protams, tā debata ir, un tas nāk kompleks kopā ar visu nodokļu sistēmas fiskālo izmaiņu valsts līmenī, kurā tiek runāts, kādi tad būtu šie griezti, ar kuru brīdi un kāds tas nodoklis būtu. Ja? Tā kā es domāju, ka paralēli valdībā un reformu partija arī, teiksim, jau pieteica tie jautājumi, pie kuriem strādā. Jā, es tikai pie kolēģi teiktā gribēju piebilst, ka man liekas ir nepareizi uz valsts nodokļu sistēmu skatīties kā uz soda mēru. Tātad veidot viņu tā, lai mēs kaut kādus cilvēkus sodītu. Nodokļu sistēma ir priekš tam, lai mēs kopā saliekot visu savu naudu un solidāri viņu pēc tam sadalot. Un šī solidaritāte ir tas, ko mēs runājām par tām atlaidēm, tiem, kam to vajag, un mērķiecīgi tam, ko vajag. Arī, nu, justos kā tāda viena kopiena, jo viena valsts un nācija nevar pastāvēt, ja viņa nejūt šo savstarpējo kopienas sajūtu. Bet atbildot varbūt precīzāk uz jūsu jautājumu, man šķiet, ka tomēr gadsimtā, kurā mums nāk palīgā tik daudz tehnoloģijas, nav problēma administrēt ļoti fleksiblu, nu, šo te atlaižu sistēmu, to uzskaitīt un administrēt. Un kam tad citam, ja ne attiecīgā novada vai pilsētas pašvaldībai, ir jāspēj pieņemt nu, ļoti konkrētus, ja, konkrēti adresēts lēmums. Taču, kas kopumā attiecās uz šo te
nodokļu pārdali, es domāju, no ienākumu nodokļu uz nekustamā īpašuma nodokļu, mums pirmkārt ir jāatcerās, ka mums ir kopā nepieciešama tik daudz nauda, lai visi cilvēki Latvijā varētu dzīvot cienīgu dzīvi, un viņiem būtu dot iespēju to dzīvot. Un otrs, es teiktu, ka tomēr ir vērts ieklausīties, un tā bija Starptautiskā valūtas fonda vēl pirms aiziešanas misija, kas ļoti piesardzīgi skatījās uz šo pašreizējo nodokļu samazinājumu, ienākumu nodokļu, kas starp citu neatiecas uz ļoti daudziem mežparku iedzīvotājiem, jo viņi ir arī pensionāri. Un uz šo pārnesašanu tikai uz nekustamo īpašumu nodokli, jo tie, kas nemaksā, viņus ir jāķer, bet ar citām metodēm. Kad, ja cilvēku pieņemsim nodokļu politiku šobrīd izspiež no meža parka, viņš ir spiests pārvākties kaut kur citur. Rīga potenciāli zaudē šo iedzīvotāju un dāvina viņu pieguļošajām Rīgas teritorijām pašvaldībām. Jā, tas ir cits jautājums. Ja drīkst te, vispār jūs jautājums ļoti interesants, jo šie abi divi nodokļi tiešām ir ļoti saistīti. Jo ienākumu nodokļi, kas ir lielākais ieņēmumu veids pašvaldībā, maksā tieši pēc deklarētās dzīvesvietas. Jūrmala izdarīja, es domāju, vispār ļoti gudru gājienu, un vairāk tūkstoši tiešām arī piedeklarējās Jūrmalā šajā gadījumā. Un tā vēstule bija, tiešām no sabiedrisko attiecību speciālistiem ļoti gudri uzrakstīta. Es arī to lasīju. Un tur varēja kaimiņi salīdzināt, cik maksā tas, kurš ir deklarējies, un cik spiests maksā tas, kurš nav deklarējies. Tā kā tā bija, tiešām, bet tā ir, teiksim, politiķa izšķiršanās, domas priekšstādātājs, toreizējais Truksnis, to, es saprotu, tā bija viņa ideja, to viņš izdarīja. Bet tās ir saistības, un redzat, un tāpēc, ja es vēlreiz teicu, nevēlties teicu, ka mēs neesam ieinteresēti, vai meža parkā paliek, tā kā Baiva Broka saka, teiksim, tādas mājas, kurā atbrauc īpašnieks reiz gadā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, pirmkārt, tiešām šis darba cilvēks tur vairs nav. Ja? Pat ja mēs no viņa iekasēsim 3% nekustam īpašumu nodokli. Saprotiet, ja Vecrīga paliek tukša, meža parks paliek tukšs, pašvaldība būs spiest algot milzīgas policijas ekipāžas, lai uzturētu kārtību šeit. Jo tur, kur paliek, teiksim, tukšums, ir uzreiz parādās, jūs paši zināt, kās, ja? Tā kā noteikti mēs neviena pašvaldība nav ieinteresēta, lai būtu šāda tukša rajona. Tāpēc nešaubīgi ir jādomā par to, lai tieši tas cilvēks, kurš pastāvīgi te dzīvo, kurš pastāvīgi te strādā, lai viņš te būtu pēc iespējas lielākā skaitā. Ja tur ir viens otrs nerezidents, teiksim, nedaudz, labi, lai ir, un tam var uzlikt to 3%, teiksim. Bet cik te tādi ir, es nezinu. Man tiešām, mēs ļoti daudzās diskusijās esam īstenībā ļoti līdzīgi. Faktiski mums šeit ir savākušās 3 partijas, kas visu laiku strādā kopā un arī uzstādījumi līdzīgi. Mums ir bijuši pāris diskusijas ar uzņēmējiem, Elētas kundze, piemēram, arī minēja, ka mēs varam izdomāt veselu virkni ar bonusiem, kāpēc mēs gribētu, lai iedzīvotājs pārdeklarējas Rīgā. Par sabiedrisko transportu pa brīdim runā. Un īstenībā mums visiem programmās ir iekšā pa kādam piedāvājumam, kā mēs panāktu, lai cilvēki, kas dzīvo Rīgā, pārdeklarējas Rīgā. Jo es tā rupi pareiknēju, cilvēks saņem vidējo atalgojumu, kāds ir Latvijā šobrīd, ir 480 latu uz papīra. Ja viņš pārdeklarējas Rīgā, tad Rīga gadā no viņa saņem apmēram 1000 līdz 1200 latus. Budžetā papildus. Nekas nemainās cilvēkam, bet Rīga savā budžetā saņem šo 1000. Tātad faktiski arī mūsu interesēs ir iespējams katru cilvēku, kurš šeit dzīvo. Es domāju, ka šeit klātesošiem tas nav tik daudz aktuāli, jo šie pārsvarā cilvēki, kas šeit ir dzīvojuši, kas ir deklarējušies, kuriem šeit ir īpašumi. Un ļoti maz būs tādu, kuri pārdeklarēsies faktiski uz šeien pēc kaut kādām aktivitātēm tieši attiecībā uz meža parku. Attiecībā uz meža parku man ir sajūta, ka daudz vairāk mums būtu jārunā tieši par šo rajonu, ka mums ir jāskatās, ir ļoti daudzās valstīs pieredze, ka, piemēram, īpašuma nodoklis ir augsts, taču, ja cilvēks tie dažādi ir noteikti kritēriji, pie kuriem viņš nevar atļauties šo nodokli samaksāt, šis nodoklis nosacīti uzkrājās. Un tad, ja tas īpašums tiks pārdots, tādā gadījumā nākamajam īpašniekam par viņu būs jāmaksā lielāks. Bet tajā pašā laikā šis cilvēks turpina dzīvot savā īpašumā, tad nekādā veidā viņš netiek izlikts, ja viņš maksā tur 10–15% no tā īpašuma, teiksim, aprēķinātā nodokļa. Arī šāda... Nē, bet tā ir pilnīgi šobrīd, pieņemsim, pieeja īrija šobrīd strauji palielinā nekustamā īpašuma nodokli, un tādā brīdī, teiksim, saruna par pensionāriem, tieši par veciem cilvēkiem, kur īstenībā neiegūst no
iedzīvotā ienākuma nodokļu samazināšanas. Tad šo te nodokļu faktiski palielināt ir iespējams arī, ka viņiem vienkārši tas maksājums ir mazāks, jo viņi neiegūst no iedzīvotā ienākuma nodokļu samazināšanas. Bet atkal šie risinājumi tad tomēr diskutējam kopā ar modelēm. Jo šobrīd jāatzīst, ka man nav, piemēram, mums kā Reforma partijas pārstāvjiem nav nedz iedzīvotā ienākuma nodokļu dati pieejami, lai mēs varētu pamodelēt, kā tad īsti izskatās. Jo es varu modelēt uz saviem datiem, bet es dzīvoju citā rajonā, es dzīvoju Agenskalnā, es dzīvoju daudz dzīvokļu mājā, tā situācija pilnīgi savādāk nekā ir jums šeit. Tieši tāpat vai, teiksim, tur, kur man dzīvo paziņas, vai kaut vai Vecmilgrāvī, vai vēl kaut kur citur. Katrā tā vietā tā situācija dažāda. Tad, kad ir redzama datu bāze, kurā redzams uz kādi tie īpašumu lielumi, kādā veidā viņi ir apgrūtināti, tad, protams, ir vienkāršāk pieņemt lēmumus. Mums šobrīd saruna ar jums ir varbūt vairāk tādā, tik cik jūs izstāstat, bet to datu, kā tas īstenībā izskatīsies, uz kā tādā gadījumā pieņemts viens vai cits lēmums izskatīsies, šobrīd nav. Mēs jau neesam viendabīgi māsas, mums tās intereses varbūt katram ir nedaudz atšķirīgas. Man personīgi interesē nodokļu politika kā tāda vispār, neskatoties tikai vai Mežparkā tiks piešķirt kultūras pieminekļiem atlaid vai nē. Braukskundze, varbūt jūs gribētu piebilst? Par to nodokļu politiku kopumā, protams, mēs varam runāt daudz un dažādi, manuprāt, bet te jau ir iezīmēs, ka jautājums ir vēlreiz atkārtojot. Dienas kārtībā jau nekur nav pazudis jautājums par progresīvo nodokli, iedzīvotā ienākuma nodokli, kurā mēs skatāmies par, teiksim, šī iztikas minimālās algas pietuvināšanu iztikas minimumam, teiksim, par neapliekamā, teiksim, minimumu paaugstināšanu, par bērniem, par atbalstu. Tie ir ļoti daudz un dažādi kompleksi jautājumi, bet šobrīd kandidējot uz pašvaldību solīt, teiksim, tāds populistisks solis, ko mēs izdarīsim valsts nodokļu politikas jomā, manuprāt, būtu diezgan nekorekti. Mēs varam iezīmēt, ka tā ir problemātika, kas, protams, ietekmē arī Rīgas ieņēmumus, jo mēs runājam par iedzīvotāju ienākumu nodokli. Bet tas, kas svarīgākais, ka patiešām instrumenti, ar kuriem gan efektīvi var strādāt, ir šis nekustamā īpašuma nodoklis, jo tur likumā ir skaidri dots uzdevums pašvaldībai izmantot šos instrumentus 90, 70 vai citu procentu atlaidi, un tas ir tas instruments, ko arī jau esošie deputāti teica, kas pietiekami aktīvi tomēr netiek varbūt un mērķiecīgi šobrīd izmantots. Un tas ir tā ir tā niša, kurā būtu jāstrādā, ja, un tāpat laikā arī presē, protams, es neesmu šobrīd deputāta Rīgas domē, pēc tās informācijas, kas ir pieejama arī, joprojām ir jāstrādā par tiem jautājumiem, ka ne visas būves varbūt ir apzināts, ne visas būves ir reģistrētas arī pašvaldībā, par kurās tad būtu šī īpašuma objekts, par kurām būtu jāmaksā. Un tā noteikti ir kādi īpašnieki, ja tā kā ir daudz jautājumu, kas ir sakārtojumi, un tas nākamajā sasaukumā ir jādara. Paldies. Šeit bija jautājums jau otrajā rindā, lūdzu. Labdien, godātie klātesošie deputāti, es esmu te iemaldījusies ne Mežaparka iedzīvotājs. Es esmu ļoti pateicīga visiem šiem cilvēkiem, kas šeit, un arī deputātiem, kur ir ieradušies šo sapulci. Ko es gribēju teikt? Es tā bišķiņ uztraucos, es publiski uzstājos ļoti reti. Bet mans jautājums ir tāds. Es tātad no 2007. gada dzīvojot Rīgas centrā, kas ir ganību Dambja sākums, Pētersela, mans nekustamā īpašuma nodoklis ir palielinājies no 40 000 līdz 80 000. Un jautājums ir tāds, ka no 2007. gada es aktualizēju jautājumu Finanšu ministrijā. Vienotības kopsapulcēs mans vīrs, kurš konkrēti piedalās šajās sapulcēs un piedalījās. Un konkrētiem deputātiem teica, ka šāda problēma būs pieņemot likumu, kas ir stājies spēkā 2007. gadā. Un pašvaldībām ļaujot izdarīt lēmumus, pieņemot nodokļa likmes lielumu. Bet tad nav uzklausīts šis jautājums, un godātais Dombrovska kungs ir pieļāvis kopā ar esošajām partijām šo likumu izlaist cauri par pašvaldībām un par nekustamo īpašumu nodokli. Tas būtu vienotības dārziņā iemests akmens tagad. Tagad tālāk, nākošais moments. Nākošais moments vienotība un visi pārējie tie, kas ir opozīcijā un pozīcijā Rīgas domē. Zinot to, kā administrēti ir nodokļi ļoti lieli, neskatoties uz to, ka tāda liela nodokļi ir administrēti, pieņemsim kadastrālo vērtību, mēs tur labi. Lādīsim garam, ka valsts zemes dienas ir iztaisījis tādu statistiku, tur ir pārdos. Pieņemsim, ka viņi mūs nemaldina. Tad vismaz Rīgas dome, esot šo deputātu labi, jūs esat mazākumā tur,
Klases saskaņas centrs nav neviens deputāts, kuru mēs varētu tagad, teiksim, ar saviem jautājumiem pajautāt, kāpēc viņi ir pieļaujuši. Bet tāpat laikā sanāk tā, ka redzot to, ka Rīga ir administrējusi tik lielus nodokļus, tik daudz, tad vai tad nevarēja paskatīties statistiku tā, aptuveni paņemt 0,6% vai 0,4%, nevis uzbombīt, atvainojiet par izteicienu cilvēkiem. Es, piemēram, esmu spiesta tagad, es esmu vērsusies pie konkrētiem, es neteikšu pie kuru konkrētu šiem deputātiem, bet mans vīrs ir teicis, jūs saprotiet, ka pamatu iedzīvotāji un tie, kam būs divreiz lielāki nodokļi, viņi būs spiesti pārdot. Nu tad pārdodiet, nav ko jums dzīvot šeit, Meža parkā, nav ko jums dzīvot centrā, bet paši taču jūs esat likumu pieņēmuši un iezonējuši mūs tā. Un saprotot, ka es viena pati nespēju, atvainot, mums nevar parunāt, uztraucas, es viena pati nespēju, tad mums kā iedzīvotājiem, nevis tikai atvainot Meža parka iedzīvotājiem, bet šis jautājums ir jāpaceļ, jāveido vai nu partija, kas aizstāvies šo te konkrēto visu Rīgas rajonu mazģimeņu māju iedzīvotājs, ja arī jāveido tik liela grupa, kas spētu ietekmēt kaut vai vienotībā, vai reformu partijā, vai jebkurai klātesošai, kura šeit atrodas, ietekmēt šo te saistošo noteikumu pieņemšanu. Šobrīd mans jautājums ir tāds, vai ir iespējams tuvākajos mēnešos grozīt saistošos noteikumus tā, lai cilvēkiem būtu nodoklis, tas nevis atvieglojumi, neintereses atvieglojumi. Es izreikinu, man nepietiek līdzekļu 5 lati man līdz maznodrošinātam. Lielākā daļai, kas šeit atrodas, viņiem interesē, viņi nav maznodrošināti, nav trūcīgi, bet tāpat laikā viņi nomaksās nodokļus un 10 dienas man nav par ko ēst. Un tad, kad to aktualizēs šo jautājumu, jums, ka likumu, ka nedrīkst pieļaut pašvaldībām, pašām nolemt, likumā bija jānosaka 0,2, kamēr pārējais periods nav beidzies, kamēr krīze nav beidzies. Jūs pieļāvāt to, Dombrovskis skaitā parakstīja šo likumu. Un pārējie, un tātad šie saistošie noteikļi apakšā stāv godātā deputāta Pulka uzvārds, godātā deputāta Gavara apakšā, kad jūs esat bijuši klāt pie tā visa un lēmuši par tiem 1%, viņš ir smieklīgi tas ir. Man ir 800 lati nodokļi un 400 lati alga. Man katru mēnesi ir jāmaksā 80 lati, jūs saprotiet? Un es domāju, ka es uzdevu jautājumu visu šo cilvēku, kas ir klāt. Te ir skolotāji, tā ir vidusšķira. Skolotāji, ārsti, policisti, apkopējas, bērndārza audzinātājs, mazi varbūt cilvēki, kuriem ir pārsniegt 400 lati. Nu, varbūt kādam ir 600, kas strādā varbūt tur. Un jautājums man tāds, vai ir iespējams turpmākos 2 mēnešu laikā, kad mēs jūs ievēlēsim atkal, kaut gan man nav vairs vēlēšanās, piedodiet, vēlēt, vai ir iespējams, kad mēs novēlēsim par jums, kad 2 mēnešu laikā pieņemam nodokļus mazāk, tāpēc, ka cilvēki nespēja maksāt, būs noteikti daudz iesniegumu. Ja pie ziedoņa jau tagad ir daudz iesniegumu. Vakar es skatījos, rindā stāvēja, rindā mārā cilvēks stāv, nevar Rīgā to nodokli samaksāt. Tad vai atbildiet, vai jūs, kad jūs tiksiet domē, vai jūs uzreiz ņemsiet saistošus noteikumus un grozīsiet, tā kā Garkalna izdarīja politisku lēmumu, ka tādiem un tādiem īpašumiem, kuriem palielinās 200 vai 100 reizes maksa, ir veicami grozījumi. Atlaides nedarbojās šeit. Te ir vienkārši jāpieņem mazāks nekustamā īpašuma nodoklis. Paldies par uzmanību. Ja jūs varat atbildēt, ja nevarat šo risināt, tad ir cita iespēja, tad visiem rakstīt iesniegumu, kuri nevar samaksāt, ar lūgumu sadalīt vismaz uz 2 vai 3 gadiem šo te nekustamā īpašuma nodokli, lai jūs neizdzīt no jūsu mājokļa. Paldies par uzmanību. Šī iesnieguma kopijas es varu saņemt pie manis. Es jums izdevuši. Paldies par uzmanību. Es drīkstu mēģināt sākt atbildēt. Ja es pareizi saprotu un mēģināšu nopaļot to jūsu jautājumu, visiem mazāk nodokli, tad es saku, nē, mēs to nedarīsim. Un paskaidrošu kāpēc. Jūs savā runā pieminējāt arī skolotājus. Skolotājiem piemaksas maksā Rīgas doma no saviem tātad ieņēmumiem kopējiem. Rīgas doma no tā nodokļa, kas tiek iemaksāts, uztur un maksā atbalstus, sociālos atbalstus trūcīgajiem cilvēkiem. Rīgas doma no ieņemtajiem nodokļiem uztur bērndārus. Tāpēc teikt, ka visiem cilvēkiem
mēs rītdien pazemināsim nodokli. Tas nozīmē, mēs pazemināsim tās piemaksas, kas jums šķiet pārāk maz skolotājiem. Tas nozīmē, mēs nevarēsim uzturēt bērndārs un veikt ļoti daudz no funkcijām, par ko ir atbildīga Rīgas doma. Un tāpēc es uzskatu, ka tā ir nepareiza pieeja, un tomēr šai te pieejai ir jābūt tādai, par kuru mēs runājam jau sākumā. Mērķtiecīgs atbalsts tiem cilvēkiem un nevis pēc formālām pazīmēm. Jūs minējāt, ka jums 5 lati pietrūks līdz noteiktam statusam. Tā nav pareizā pazīme, jo ļoti daudz arī runāja par sociālo atbalstu. Pensionāri, kas vieni paši dzīvo mājoklī, kura pensija it kā nav trūcīgā cilvēku ienākumu, bet viņi reāli nespēja nomaksāt savus rēķinus. Atbalstam ir jābūt mērķtiecīgām. Pretējā gadījumā mēs nevarēsim attīstīt savu pilsētu, mēs nevarēsim izglītot savus bērnus, mēs nevarēsim uzturēt savus seniorus. Tāpēc atbalstam ir jābūt mērķtiecīgām. Vēl drusciņi atgriežoties pie iepriekšējām jautājumu, un šeit tika minēta Jūrmala kā tāds pozitīvais piemērs. Jūs ziniet, es uz to skatos ar tādu, tomēr dubultu skatu. Piedošana, tas bija Trukšņa kunga priekšvēlēšanas tātad veids, kā viņš domāja, kā viņš nopirks vēlētāju balsis. Un ja mēs tā padomājam, ja visā Latvijā sāksies sacensība starp to, kurš, tā teikt, iedos lielāku atlaidi, vai Mežparkā, vai Jūrmalā, vai Rīgas centrā, vai kur, cits varbūt novad nevarēs iesaistīties šajā te skriešanās sacensībā. Es arī nezinu, vai tas ir gluži pareizais risinājums. Ziniet, arī šeit no kolēģiem klausoties, mēs mēģinām visu salikt balts, melns, jā, nē. Ir taču arī vidusceļš kaut kāds. Es neesmu Rīgas domas deputāta. Man ir grūti spriest, pēc kādiem kritērijiem doma vadās nosakot to vai citu atlaidi. Piemēram, kāpēc Mežparkā ir 1, bet nevis 0,9. Piemēram. Ja? Tad, ja es esmu iedzīvotāji, tad man ir jābūt pilnīgi skaidrai, lai nebūtu šādi jautājumi, kāpēc ir šāds nodoklis, kāpēc mums ir vajadzīgs tik liels, vai mēs varam samazināt. Ja mēs varam samazināt, padomājam, kur mēs varam citur naudu saņemt. Ja? Rīga jau ienākumi nav tikai nodokļi. Rīgai ir jābūt arī ienākumiem, arī no citiem avotiem. Un tas ir tas gudrais Rīgas aparāts, ja? Pilsētas galva, kura apsēžās un sabalansē to sistēmu. Vienkārši griest vienu nodokli, otru, nezinot skaidri, pēc kādiem kritērijiem, ja? Varbūt, ka es varu samazināt, es varu padomāt, kur es varu dabūt vēl naudu klāt, investīcijas vai naudu, ir taču citi instrumenti. Un tas ir tas, kas šobrīd iedzīvotājiem netiek skaidrots, nav saprotams, kāpēc ir 1, es saku, kā piemēram, ja, šeit ir 1, citu 1,2, ja to varētu iedzīvotājiem izskaidrot un paskaidrot, ka šodien ir tā, rīt varētu būt tā pie tādiem un tādiem apstākļiem, es domāju, ka tā būtu daudz labāka diskusija, nekā vienkārši, šobrīd jā, nē, vai balts vai melns, tā kā, es domāju, ka tur var atrast balansu, ja pie tā vienkārši apsēžās. Tas ir darbs ar budžetu, tas ir vienkārši elementārs darbs ar budžetu. Šobrīd ir kā? Mēs redzam, kur nauda aiziet, ļoti labi varam paskatīties, no kurienes viņa ienāk, kur mēs dabūsim vēl, lai mēs varētu vēl piešķirt sociālās atlaides vai vēl garantēt kaut kas sociālās garantijas, mums absolūti nav skaidrs kā iedzīvotājiem. Tā ir tā galvenā problēma. Iedzīvotājiem paskaidro, iedzīvotājs sapratīs. Un tas ir tas, ko es minēju. Iedzīvotājs jāiesaist lēmumu pieņemšanā pirms lēmumu izdarīšanas, nevis tad, kad ir izdarīts jau šis lēmums. Mēs vispār nezinām, prasiet Nilam. Tādā prasa Nilam, Nils sūta atpakaļ. Tāda, diemžēl, ir situācija Rīgas domē. Tāpēc tie jautājumi netiek risināti. Otrs ir, savukārt atrisināt Rīgas, viņi ir pie konkrēta uzņēmuma faktiski durvīm nolikti, kas arī ir nepareizi. Tad ir Rīgas brīvostas teritorijā bija 3 stacijas. Es jums pastāstīšu situāciju. Vides dienestam Rīgas brīvostā prasu, lūdzu, iedodiet man monitoringa rādītājus par tādu periodu, lai es redzu, vai ir bijis pārkāpums vai nav bijis. Un tad tev iedod rādītājs, un tu paņem tvaiķielas rādītājs, un tu skaties, tvaiķielā benzols ir 300. Tajā pašā laikā Rīgas brīvostas teritorijā neviens no monitoriem neuzrāda vispār nekādu pārkāpumu. Jā, tas ir tā ir tā problēma. Datu kvalitāte, jā, ļoti slikta datu kvalitāte. Rīgas brīvostas ir apsolījusi to,
to, ka viņi izdalīs naudu jaunām mērījumiem. Ir budžetā, ir. Ir budžetā. Neiet Nu, labi, runa par izstāsties, budžetu. kāpēc jūs uzskatāt, ka nav? Nē, tāpēc, ka ir jāpieņem par to konkrēts lēmums. Pirmkārt ir lēmumu pieņemšanas mehānisms Rīgas, Rīgas brīvostā, un ar monitoringu mēs tā pa visu laukumu tagad par šo risinām, jo tur vienkārši ir jāsāk no kājām skaidrot. Tad monitoringa stacijas. Par to atbild Rīga. Jums kā iedzīvotājiem ir pieejama monitoringa dati Rīgas domas mājaslapā. Kur ir nākošā problēma? Atkal, es nemetu, tas principā ir akmens Rīgas domas dārziņā. Šie monitoringa dati parādās aptuveni ar 2 stundu nobīdi. Ko tas nozīmē? Ja ir smaka, tad 2 stundu laikā smaka ir pazudusi. Un ja valsts vidas dienests atbrauc ar to saucamo smakas savākšanas maisu, tad tur vairs nav ko vākt. Tad pirmā problēma ir monitorings. Rīgas dome izliekās beigtiem šobrīd, nemēģina šo jautājumu risināt, un es varu tikai darīt to, ko es varu no vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas puses. Nākošais. Iesaistītā persona ir valsts vides dienests, kurš faktiski ir tas, kurš izsniedz atļaujas. Līdz šim vispār atļaujas kā tādas, to tiesiskums netika pārskatīts. Uzņēmējiem, runāsim par naftas termināliem, tika izsniegts atļaujas uz visām vielām. Pēc tam valsts vides dienests neprasīja, ko jūs te kraujat, kāpēc tādā apjomā un tā tālāk. Ja atļauju izsniedz un ievērojot visu kritērijas, gaisa plūsmas, visu pārējo, un uzņēmējs to ievēro, smaka nedrīkst būt. Jo mums patiesībā ir ļoti stingrs normatīvais regulējums un attiecībā uz smakām. Mums ir visstingrākais Eiropā. Kur ir problēma? Atļaujā tas tiek ierakstīts. Uzņēmējs, kurš ir pieredzis līdz šim strādā tā, kā viņš strādā, jo ostas policija viņu nekontrolē, viņš vienkārši pārkāpj. Viņš vienkārši pārkāpj, ja? Negodprātīgi izmanto vēlas vakarstundas, lai pārlietu vielas, kuras tātad, teiksim, nav paredzēts atļaujā, kas rada to fonu, ko jūs jūtat, piemēram, ja? Tālāk, protams, ir vēl ļoti daudz citu problēmu, ar kurām strādā šobrīd valsts vides dienests, un man ir, šodien esmu dabūjusi no Koļiegovas kundzes atskaita par to, ka mēs šobrīd esam paprasījuši Finanšu ministrijai naudu, es kaut kur jau, manuprāt, teikusi to, un tā ir mana iniciatīva, izveidot speciālu ostas inspektoru grupu. Rīgai ir vajadzīgi 8 inspektori, mēs esam aprēķinājuši ostas grupu, kura reaģēs nevis saukt, tā kā mums lukts jāsauc, kuri neko nesaprot no tā visa par smakām, benzoliem, viņi var tikai reaģēt, ja kaut kas jau notiek. Speciāla osta grupa, kura reaģēs uz šiem pārkāpumiem, kura kontrolēs Rīgas brīvos teritoriju. Lai pārbaudītu arī nakts stundās, vai kuģiem tur nestāv vaļā sistēmas, un viņi nevēdina, kā rezultātā ir tās smakas, vai nepārtraukt, tā ka vējš iet, piemēram, Sarkandaugās vai Meža parka virzienā, kas arī tiek pārkāpti. Un tā tālāk, jāizvēlās pareizais vēja virziens. Tā kā tās ir tās lietas, ko šobrīd dara valsts vides dienests, un es ļoti ceru, ka mums piešķirs finansējumu. Ļoti. Pagaidām Finanšu ministrija diezgan negatīvi par šo lietu. Tas ir, lai pieķertu viņus aiz rokas. Nē, lai kontrolētu. Mums tā nevajag kontrolēt. Lai viņas teritorijā varbūt nebija jābūt terminālam. Tas ir jautājums. Labi, termināls tur ir, un tur ir smaka, un vidas dienests ir izdevis atļauju šo kravu pārkraut. Jā. Kā mēs viņu ierobežosim? Nekā? Šobrīd ir ierobežots, šobrīd uzņēmēji, mums ir ļoti liels problēmas ar uzņēmējiem, viņi nav pieraduši, ka viņiem liek atskaitīties. Mēs šobrīd prasam katru nedēļu iesniegt, valsts vidas dienests ne mēs, katru nedēļu iesniegt sarakstu ar vielām, kuras tiks pārkrautas. Ja valsts vidas dienests redz laika apstākļu prognoze, redz, ka, nebūtu labi kraut vienlaicīgi to, vai valsts vidas dienests reaģē. Bet tā tika ieviesta prakse tikai tagad. Kur ir nākošā problēma? Uzņēmēji saka, nē, mēs jums nedosim, tas ir mūsu komercnoslēpums. Jā, un tad tiesājies. Tas ir process. Viņi mūs pārsūdz lēmums. Mēs 2 vinējām, ja pamatījāt, 2 tiesvedības mēs esam vinējuši. Bet tas ir ilgi. Kā rezultātā viņš turpina strādāt. Jo tev nav īsti likumīga pamata viņam pateikt čau. Vienreiz mēs pateicām Mantesa gadījumā, jo tā tiešām jau bija, tā bija, tāda, nezinu, nekaunīga rīcība, jo vienkārši ignorēja jebkuru mūsu inspektoru lēmumu.
Tāpēc arī tika pieņemts radikāls. Es nesaku, ka tas ir pareizākais, bet šobrīd uzņēmēji ir sapratuši, ka nav tā, kā bija. Viņi var darīt absolūti jebko. Un vēl viena lieta, es negribētu piekrist, ka nav uzlabojusies situācija. Sarkandaugavā, kura ir vistuvāk brīvos teritorijai tieši, ir pozitīvas tendences. Viņi saka, jā, ir samazinājusies, nav varbūt tā intensitāte. Protams, mēs darām šobrīd visu iespējamo, un gada laikā jau ir sasniegti, manuprāt, ļoti labi rādītāji, tā skaitā ir pārskatīts atļaujas, un ir lietas, ko jūs varbūt pat nejūtat, kas agrāk tika tā saucamā blendēšana, kas tika veikta brīvostā, un vēl cits nelikumīgs darbības, tās ir izslēgts patiesībā šobrīd, dēļ tā, ka mēs kontrolējam, liekam atskaitīties un uzraugam to visu. Un tad, protams, ir nākošais, ka tas, ko es minēju, ka tas valsts vides dienas, viņš nav vienīgais atbildīgais. Un nerunāsim tikai par valsts vides dienas, runāsim par Rīgas domu galu galā, kurai pieder faktiski visi īpašumi, kas atrodas Rīgas brīvostā. Rīgas doma šobrīd atkal ļoti bezatbildīgi rīkojās un nemēģina sadarboties. Un svarīgākais, lai to atrisinātu, jūs saprotat, tad ir VVD varams, kurš kontrolē vienkārši VVD, uzliek politiku, Rīgas brīvosta un Rīgas doma. Viņām visām trim ir jārisina kopā. Un kas šobrīd ir? Rīgas domas vara vienkārši nevēlās to darīt. Un tāpēc arī nav sadarbības. Bet kas ir jārisina? Kas ir jārisina? Es jau paskaidroju, ir jāatver Rīgas programma, Rīgas domai, ir jāieliek konkrēti instrumenti, kontrolas mehānismi, kā Rīga plāno kontrolēt gaisas kvalitāti smirdoņu Rīgā. Tā ir Rīgas kompetence. Vispār Rīgā. Bet kas soda? Valsts vides dienas soda par konkrētiem jau atļauju pārkāpumiem. Ja? Bet ir taču ministru kabineta noteikumi par gaisa kvalitāti saskaņā ar likumu par piesārņojumu, kur tieši uzdevums pašvaldībai izstrādāt kopā ar Vidus un attīstības reģionālo ministriju šo programmu. Jā, viņa ir izstrādāta, viņa tika izstrādāta, bet viņa neatbilst mums šobrīd Eiropas Savienības prasībām, un šobrīd pusotru gadu mēs muļājamies. Par pēdējām divām direktīvām, 11. un 10. Mums ir jāatver Rīgas programma, šobrīd ir Eiropas komisijas arī uzstādījums, bet ne tāpēc, ka ir Eiropas komisijas uzstādījums. Tas jau šobrīd jau viss mums vairāk nav, kur likties. Rīgas doma, kā ietiepīgs bērns, pusotru gadu man stāsta, ministrijai stāsta, ka viņi nedarīs to tāpēc Rīgā šobrīd. Kas atkal notiek? Ko dara Rīga? Visu atbildību pārmest uz valsts vides dienestu. Valsts vides dienestu atbild konkrētām lietām. Rīga atbild par visu Rīgas gaisa kvalitāti. Principā Rīgai būtu jābūt reaģēšanas komandai, vienībai, kura reaģē uz šīm smakām. Viņi zina, ko darīt, jo viņiem ir mehānisms. Šobrīd ir nav izdarīts pilnīgi elementāras lietas, un es to ietekmēt varu, kā vienīgi baroties ar esošo Rīgas domas vadību. Kā jūs piedāvājat to smaku aizvākt no šejienes? Kas ir jāizdara? Gaisa nosūcēja jāliek, ir jāatņem licence. Kas ir jāizdara? Tad ir tehniskās lietas un ir arī finanšu lietas. Tā viena, kas ir ļoti svarīga šobrīd, un ir monitoringa stacijas. Un šobrīd ir svarīgi ļoti saprātīgi viņas izvietot. Nav jēga nolikt, kā šobrīd piedāvā Rīgas brīvos, arī es to nezināju, to Amerika kungs bija ļoti bez valdes lēmumu to izdarījis un populistiski paziņojis, ja, jo mēs nebijām lietas kursā pārējie valdes locekļi par to. Nav jēga nolikt Rīgā vienkārši monitoringa stacijas. Monitoringa stacija ir ļoti īpatnēja. Pirmkārt, ir svarīgi, ko monitorē. Vecmilgrāvjā attīstības biedrībā ir apsolīts, ka saskaņojot ar biedrības, tāpat, man liekas, Vāndis var atbildēt Meža parka attīstības biedrība bija tur iesaistīta par vietām, kur izvietos. Nebija, bet, bija kaut kāda. Tas nav risinājums. Arī jūs stāstījums bija pilnīgi jāsaka garām, jo ir tehnoloģijas, kas var atrisināt šo. Mums nevajag monitorēt Rīgas brīvos mājaslapā. 10 gadu garumā parādās dati no šiem uzņēmumiem. Ir tikai 12 uzņēmumi, kas strādā ar naftas produktiem. 3 no viņiem strādā normāli, paliek tikai 9, kas ir sarkanie. Un ir tehnoloģijas zināmas, ar kurām ir iespējams savākt visus tvaikus, smakas, benzolu. Kāpēc Rīgas brīvos pārvalde, kas pārvalda Rīgas pilsētas zemi, nesaimnieko savā īpašumā labāk? Kāpēc
īres līgumos nepieprasa šīs lietas, atsakās pieprasīt. Un vienīgā lieta, ko ir gatava darīt, monitorēt tālāk. Dati ir, pārkāpumi notiek tajās pašās 9 vietās, viss ir zināms. Kas liedz mainīt nomas līgumu? Piekvardē, pasakiet to. Kas liedz mainīt? Jā. Paskaidrošu, kas liedz mainīt. Tieši tas pats, kas neļauj atbrīvoties no pārvaldnieku, kurš izsaimniekoja 41 miljonu. Tieši tas traucē. Viņš nav Rīgas doma traucē. Tas ir viens. Otrs, es nekabeidzu stāstu. Ir tā, ka es zinu, par kādām sistēmām jūs runājat, tās ir rekuperācijas saucamās sistēmas, ko var uzlikt. Bet arī tas neatrisina problēmu pēc būtības, ja uzņēmējs nav godprātīgs, ja, un to ietekmē. Viņš tik un tā viņu var neslēgt. Kas ir nākošā problēma? Es jums pastāstīšu, pati bija liecinieks. Ziņojums par to, ka ir smaka, ja. Aizbraucam, lai nesaušu konkrētu uzņēmēju. Lai jūs saukt, tā jāzina savu varoju. Jā, es nedrīkstu. Nav nekā. Kas pēc tam ziņo vienkārši? Kā? Tikko bija kuģis, Krievijas kuģis, kurš vienkārši pārāk ilgi stāvēja, jo nevarēja atkal ostas darbības rezultātā izkļūt no brīvos teritorijas, atvēra visas savas lūkas, piesmirdināja Rīgas gaisu un aizlaidās. Tā kā, ja? Un tas ir jautājums par Rīgas brīvos darbības efektivitāti. Atkal, es varu piedāvāt valdes sodu viņus. Sodi ir administratīvo procesu šobrīd 10. Ko tas līdz? Sodīšana nav labākais mehānisms. Labākais. Viņi var samaksāt arī lielus sodus. Viņi var samaksāt lielus sodus. Mēs par termināliem runājam, ja? Labākais mehānisms, un šobrīd es varu teikt droši, vismaz 4 terminālu uzņēmumu šobrīd ir sapratuši, ka labi saimniekot ir pareizi, ja? Un viņi atskaitās valsts vidas dienestam, un viņi nesmird vairāk. Viņi tiešām vairs nesmird, un jo vismaz nav sūdzības no iedzīvotājiem par konkrētajām, ja mēs runājam par ietekmes zonām. Ja? Tātad, Rīgas brīvos, tieši tā, Rīgas brīvos var ļoti daudz ko ietekmēt. Es pieprasījusi jau ir pusgads atpakaļ vides programmu izstrādāt. Mainījās mums vadība, šobrīd ir sagatavot. Es ceru, ka Rīgas brīvos valsts priekšsēdētājs uzliks dienas kārtībā par to, kā brīvosta reaģē uz šādām lietām, kādai ir jābūt ostas iesaistē. Bet es atgādināšu vēl vienu. Man ir tikai viena balss. Tas ir tas, un es neiešu tālāk par stāstīt par ostu darbības efektivitāti, kā mēs redzam. Viņas nav ne tikai šajos jautājumos, bet arī citos. Visi līgumi, principā, ir sen pārskatāmi. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir noslēgti, izmantojot likumā atļauto uz 40 gadiem. Uzņēmējiem ir radusies tiesiskā paļāvība, tas ir viņu jājam sirdziņš, jā. Jūs pamēģiniet tikai laust man līgumu, jā, un uzlikt kaut kādas jaunas prasības. Jūs noslēdzāt, tagad pildiet, un ir ļoti grūti valdi pārliecināt par to, es varu balsot par, bet man ir noteikti 4 balsis pret, jā, un tā ir standarta situācija šobrīd Rīgas brīvostā. Un te, protams, mēs varam runāt par efektivizāciju un tā tālāk, tas ir vienīgais instruments šobrīd, kā uzlabot ne tikai smaku jautājumu, bet arī teritoriju apsaimniekošanu. Rīgas brīvostā ir jāmaina pārvaldes modelis, un tas arī viss. Nav šobrīd citu variantu, bet tas daudz ko atrisinās, jo ir jābūt kārtīgam saimniekam, kurš tai pašai ostas policijai beidzot uzliek par pienākumu kontrolēt. Vai konkrētais uzņēmējs lieto rekuperācijas sistēmu vai nelieto, uz pirmo ziņojumu brauc apkārt kontrolēt, tas ir normālā, arī Klaipēdas ostā, Tallinas ostā. Bet tiem, kuriem ir rekuperācijas iekārtas, viņi lieto stabilas, nesteizu nav, viņi lieto, ir par pāriem runa. Vai ir veikts audits, lai noskaidrot, ar kādām tehnoloģijām viņi strādā, vai viņi atbilst prasībām, un ja Latvijai nav pietiekoši stīgas prasības attiecībā uz naftas bāzēm, varbūt vajag pastiprināt ministra kabineta noteikumus, kas attiecas, un tas ir darāms īsā laika posmā, jo daudz tās naftas bāzītes nepakļaujas Eiropas komisijas Es līdz paskaidrošu. Nav ministra kabineta noteikumu, kas regulē terminālu darbību. Viņi ir tie, jo kur ir problēma? Tieši iekārtas, kas paredzētas. Nē, par to drīkst. Ir problēma. Mēs ejam ļoti lielās niansēs, es esmu juridiskā padomniece, un es zinu visu juridiskās nianses šajos jautājumos. Kur ir problēma? Ko dara šie termināli? Viņi, lai izvairītos no šādiem vai citiem noteikumiem, viņi nav termināli, mēs esam bāzi. Un tad sākās, kas mums ir raksturīgi mūsu valstī, normu interpretācija, un viņi
Un atkal noteikumus. Atļaujiet man lūdzu pabeigt. Šobrīd varam strādāt pie termināla noteikumiem. Jurijs Spiridonovs noteikti Bet pagājušajā arī strādāja vasarā, pirmoreiz ir tikamies. Redziet, mēs neesam vienīgie koalīcijā. Jā, mēs neesam vienīgie. Kurš pretojas kaut kādiem normāliem ir jāsaskaņo, ir saskaņošanas process, ir saskaņošanas bet zemkopības. sākiet ar to, ka noteikumi tiek veidot, kas ļaus uzņēmiem normālāk strādāt. Jā, tie būs ne tikai ļaus uzņēmējiem. Par saku likvidēšanu vai par policistiem. Nē, un tur būs, jo šobrīd ir termināli paši arī saka, ka viņi īsti nesaprot, tā būtu rīkoties labāk vai tā, ir tā problēma. Bet jūs saprotiet, es tagad tikai runāju kā juridiskā padomieša, gada laikā vienkārši atrisināt to, kas ir 20 gadu laikā uzkrāts, to, kas notiek, ir ļoti, es jums teikšu godīgi, ļoti grūti, jo es varu tik daudz, cik es varu, arī ar savu balsi ietekmēt to vai citu darbību, bet ja man nav atbalsts ne Rīgas domē, ne Rīgas brīvostē, es ar visu savu varam 400 darbiniekiem, es varu tikai no savas puses izdarīt, un ar to nepietiek. Kaut kas vienmēr Rezumētam visam ir tāds, ir jāmaina Rīgas brīvostas valde, un tad viss uzlabosies, ir jāmaina likumi, tad viss būs ideāli. Visi tāda kompleksa risinājums. Pirmkārt ir, protams, jāsakārto normatīvais regulējums, tas ir primāri, jo šobrīd tas tiek izmantot robi. Nākošais ir jāuzlabo valsts vides dienesta darbība, minētā ostas grupas izveide, kurai ir jāsadarbojās Rīgas brīvostas policija, ostas policija, un treškārt, būs vēl ceturtkārt, Rīgas brīvostai ir jāapstiprina vides kvalitātes programma, ko es esmu ierosinājusi šobrīd, bet man iet tieši tie balsījumi, bet es ceru, ka tur būs saprāts. Un ceturtais ir jāpanāk, un to es varu izdarīt iekļūstot Rīgas domē, ir vienkārši beidzot jāpaņem tā programma, jāatver, jāieliek mehānismi. Nav šodien risinājums, bet tie visi izdarāmi darbi, tas nav nekas sarežģīts. Protams, un monitorēšana, tā ir monitorēšanai jābūt, to mums pieprasa arī Eiropas Savienība, bet viņa ir efektīva tikai tad, kad tu reaģētu jau. Tas jau nepalīdz atrisināt problēmas būtības. Jā, tā kā arī šis paziņojums par Dosim vārdu. Paldies. Jā, es pat nezinu, es laikam nepārspēšu Antānas kundzi, bet pie beigām kaut kas beidzot arī izskanēja konkrēti. Es pat šim jautājumam pievērsos 9. gadā, jo 9. gadā ne tikai es arī tiku ievēlēts, bet pats arī izjūtu šo jautājumu, šo problēmu, jo es dzīvoju tepat netālu Aploka ciemā, kas ir kaimiņos ar meža parku. Līdz ar to man šī problēma paši personīgi uztrauc, un acīm redzot, jau inspektors Treimans man telefonu zina no galvas, jo ceļot klausulu, viņš jau zina, ka es sūdzēšos pa smakām, un regulāri tas notiek tieši, protams, brīvdienās. Daļēji šeit bija atbildēts, un faktiski vēl pirms Brokas kundze stājās ar domu kandidēt, viņas radiniece arī dzīvo šeit netālu, un arī viņi vērsās pie manis par šo jautājumu. Un mums bija vairākas tikšanās saucamajā vides dienestā, un tad vienkārši īsumā, lai nekavētu laiku, tātad pirmā pati galvenā problēma, kuru var un vajag risināt, tā ir likumdošana, un tā ir varam atbildība, viennozīmīgi. Jo ja es izdaru noziegumu, tad ir kāda institūcija, kurai ir acīm redzot izstrādāti noteikumi un sodīšanas mehānismus. Un to var darīt jau šodien, un tur nav ilgi jāgaida, kad mēs tiksim domē vai netiksim domē. Jo otrs jautājums, ko varam var, es neesmu gan dzirdējis aktīvi, vai varam var, vai varam nevar, ja, tas ir jautājums par vides dienestu kā tādu un efektivitāti. Jo jūs zināšanai uz Rīgu, Rīgas rajonu, Jūrmalu un Ogri, strādājot ar 240 normatīvajiem aktiem, ir tikai 10 inspektori. Brīvdienās, kad inspektors, kurš dzīvo Jelgavā, es viņam zvanu un saku smirdi, kamēr viņš atbrauc no Jelgavas, nav nekāda jēga viņam braukt. Līdz ar to šeit ir numur 1, tā ir likumdošana, numur 2, tas ir vides dienestam, piešķirt papildus līdzekļus, lai ir vairāk šie inspektori un lai kaut kas arī risinātos. Ir jautājums, protams, arī par laboratoriju. Rīgā šobrīd laboratorija, kur testē, ir viena, kur strādā arī uz Lietuvu. Tātad, acīm redzot, tur vajadzīgs ir budžets no valsts puses. Un daudzie normatīvie akti, kuri ar saviem grozījumu galā ir nonākuši pilnīgā pretrunā. Un tomēr arī brīvostai
brīvostai ir iespēja kaut ko darīt, un nezinu, vai Antāns kundze zina vai nezina, bet kā Broks kundze teica, ka 12. gadā brīvos budžetā bija paredzēta nepārtrauktā monitoringa mērījumu stacija. Līdz ar to te ir jautājums par Rīgas brīvostas atbildību, un acīm redzot, tad no tā, kā mainīsies vara Rīgas domē, tad arī kaut kas var izcināties pašā brīvostā. Bet pirmais darbs tā ir tomēr likumdošana, ko nosaka valsts. Paldies. Komentēšu, jo principā ir tā, ka, protams, ka man šajā situācijā ir gan brīvosta, gan varams un vēl atbildība par Rīgas domu, arī kā uzraugošai institūcijai. Bet jūs ļoti labi nodefinējat par to, ko mēs runājam gadu ar biedrībām. Nevienam tas nav jaunums. Pirmkārt par to, ka ir nepieciešama papildus līdzekļi. Tas tiek darīts tikai Finanšu ministrija un šobrīd iebilst. Tātad mani kolēģi vienotībā šobrīd iebilst par to, ka nevajag. Tur ir tad jāpadomā, mums nedod vienkārši un nedod naudu. Tas, ka ir 10 inspektori, jums pilnīgi taisnība, ir vēl mazāk. Tāpēc, ka daļa inspektori sēž pie datoriem veciem, un viņi vienkārši vispār neiet monitorēt uz vietām. Tā ir vēl smagāk, es jums varu izstāstīt visu, kādu šobrīd aizvest parādīt valsts vidas dienas telpas. Laboratorija. Vidas valsts dienests pusgadu atpakaļ iegādājās laboratoriju, tur mēs dabūjam Eiropas Savienības finansējumu, mēs mums ir sava laboratorija. Tā kā nav, ka ir tikai viena, kas ir LVģMC, nē, ir vēl viena laboratorija, un šobrīd viņa ir arī apmācīts cilvēks, kurš ar to darbojas un izbrauc uz vietām. Ko tas nozīmē? Es paskaidrošu, ir laboratorija, kuru paņem līdz uz vietām, noliec, un tu var pārbaudīt vielas, to sastāvs un tā tālāk, atkarībā, kam paredzēt šī laboratorija. Tā kā tas ir šobrīd izdarīts. Vēl viena lieta, lūdzu nejauktu varam un domi. Pirmkārt, ir dažādi normatīvo aktu līmeņi. Varam šobrīd strādā, protams, pie ļoti daudziem, un vide ir viena ļoti sarežģīta nodara, varētu teikt, un ne tikai Rīgā. Mums ir ļoti daudz direktīvas, ļoti, kuras nepārtraukti ir jāiestrādā, ja? Un tas ir sarežģīts, ļoti sarežģīts darbs. Šobrīd ir atvērti vairāki normatīvie akti, ir saskaņošanas procesā. Neiet tik viegli, ja man būtu tā vara un tā teikšana, ja es būtu Rīgas domē, kur vienpersoniski faktiski šobrīd var ietekmēt, tas jau sen būtu izdarīts. Šobrīd ir saskaņošanas darbs, un Broks kundzes labāk zina, ko nozīmē saskaņošanas starp ministrijām. Vēl viena, dome atkal. Domes kompetence ir pilnīgi cita. Dome var risināt arī likumdošanas līmenī šos jautājumus, un nevajag jaukt. Dome var pieņemt saistošos noteikumus, kā pilsēta, kurā ir jāatbild par gaisa kvalitāti. Tas ir tas viss, ko es šobrīd teicu. Tas, ka tā ir, ļoti labi konstatējām faktu. Kas līdz šim darīts, es uzskaitīju, kas ir izdarīts gada laikā, uzskaitīju, un kā mēs iesim uz priekšu, arī esmu paskaidrojusi. Es uzskatu, ka šobrīd, jebkuri veidi paziņojumi, ka nekas netiek darīts, un tad būtu jādresē uz citā virzienā, jo Rīgas brīvostā tik tiešām nekas netika darīts vides sakārtošanas jautājumā. Ir ostas policija, kur šobrīd netiek absolūti izmantot. Lai es to izdarītu, piespiediet to Rīgas domu strādāt. Tad man jautājums, kā varam, kurš uzrauga Rīgas domu un Rīgas domas priekšsēdētāju, kuru var atlaist, varam ministrs atstāt to, kā šobrīd domas priekšsēdētāji strādā, ne tikai Rīgā, mums ir vēl ļoti labas foršas pašvaldības, kur tik ļoti labi strādā mūsu kolēģi, ka viņus visus varētu šodien tepat atstādināt par to. Es nezinu, vai tas ir pareizais risinājums. Ušakov kungs, es atmēs, nav vienīgais. Viņam ir, protams, viņš ir domas priekšsēdētājs, bet doma ir koleģiāla institūcija, kur ir jālēm par šiem jautājumiem. Tur ir departaments, vides departaments, kuram ir jāatbild par šiem jautājumiem. Arī viņi izvairās neatbildību, kas pat nav Ušakov līmenis. Viņi izvairās no atbildības par vides jautājumiem. Kļaviņkungs, manuprāt, ja? Un tā tālāk un tā joprojām. Tas varams var... Vides departaments jau sen vairs nav. 9. gadā jau likvidēts. Antāns kundze, ar lūksnām lūdzu, jūs kā ministrijas, noņemiet ģenerāli un armija pajūgs. Vienkārši. Tur nevajag saukt departaments un viss pārējos. Redziet, tas nav nopietni, tas nav risinājums. Turklāt ir atstādināšana nepalīdzēs uzlabot gaisa kvalitāti. Tas ir darbs, pie kā šobrīd ir jāstrādā domē. Es konkrētāk runāt par to, kādi ir aptuveni termiņi, kad mēs vairāk meža parkā nejutīsim vairs piesārņojumu.
gaisa kvalitāti vispār. Jā, tas ir tā Ko problēma. jūs ieliksiet gaisa kvalitātes uzlabošanas programmā, ka viņi tiks izstrādāt, lai risinātu? Tur ir paredzēts šobrīd vairāki instrumenti arī. Jā, tūlīt. Mums arī Eiropas komisija šobrīd ir norādījusi uz vairākiem instrumentiem. Pirmkārt, pat ne instrumentiem, tie ir liela kompleksa risinājumi, kas nepieciešami Rīgā jau sen. Tie jautājumi vienkārši netiek risināti, bet tiek betonēti celiņi. Ja? Viens ir tas, ka ir absolūti nopietni jāķerās pie sabiedriskā transporta jautājuma Rīgā. Nē, bet tieši konkrēti ar ostu saistīt, ko tanī programmā mainīt. Par ostu tanī programmā kādas izmaiņas ir jāizdara, lai osta Osta pirmkārt ir jānodrošina ostas policijas kontroli, mēs runājam par Rīgas brīvostu. Ostas policijas kontroli, tas ļoti palīdzēs valsts vidas dienestām. ko viņiem šobrīd nav noteikti? Nē, viņi to nekontrolē. Viņi kontrolē drošību kontrabandu. Viņi nekontrolē. Ir viņiem tas vidas dienas. Ir vides departaments, kas nekontrolē un nestaigā uz vietām. Tas ir atkal jautājums par to, ko dara brīvosti, tik ļoti iesaistās, tajā jautājumā. Ja Rīgas doma šobrīd aktīvi sadarbotos Rīgas brīvostā... Par programmu, stāstiet par programmu, atversiet to, Andi, kādu programmu? Monitoringu, gaisa kvalitātes uzlabošana. Gaisa kvalitātes uzlabošanas programmu, jūs viņu atvērsiet. Ko jūs tur izmainīsiet, lai ostā vairāk nesniegt? Tagad es sāku, ja mēs runājam par Rīgas domas programmu, tikai vienīgi par Rīgas domas programmu, kas nav ostas programma. Pirmā lieta, kas ir jādara, ir jāmaina Rīgā, jāpārspēc sabiedriskā transporta plūsmas. Nē, es vienkārši bet tam ir liela nozīme. Nē, mums interesē tikai ostas. Otra lieta, kam noteikti ir jābūt sadarbībai starp Rīgas brīvostu, varam un Rīgas domu šo jautājumu risināšanā. Rīgas doma vien pat arī to nevar noteikt. Tātad, ja Rīgā tiek izveidota vismaz grupa, kura kontrolē, uzrauga šīs problēmas Akcendaugavā, Meža parkā un tā tālāk, lai mēs esam lietas kursā par to. Šobrīd šādas sistēmas nav. Netiek nodrošināta vispār uzraudzības. Mēs nezinām, kāda ir faktiskā situācija Rīgā, ne Meža parkā, ne Akcendaugavā, jo VVD to nedarīja. VVD atbild par lietām, ko tad tās ir lietas. Man ir faktiski trīs teikumus. Saknes ir citur arī meklējams, varbūt senākā pagātnē, bet tas arī ir tā laba mācība nākotnē. Rīgas brīvosta skaidri pasludinājis, tā pārkraujiet pie mums, ko gribiet, vienalga, kas tās pa indē, vai tas ir iprīts vai vēl svīzīgi kas vai ne. Tā vietā, lai koncentrētos brīvosta uz, tā kā Sarmīti teica, uz gudu ražošanu, nevis uz mēslu pārkraušanu. Mēs pārkraujam Rīgā mēslus, tas ir viens, kas ir principiāls, teiksim, strateģisks jautājums. Otrs, ja nu reiz, teiksim, uz Rīgas brīvostu atnāk kāds un saka, es te pārkraušu, tad tu nāc ar savu tehnoloģiju un ievēro viņu, Un nevis, teiksim, monitorēšanu gaisa kvalitāti neuzlabo ne mazākajā mērā. Tas ir kontrols mehānisms, nevis gaisa kvalitātes uzlabošanas mehānisms, Tāpēc, teiksim, tās lietas arī nodalāmas strikti. Ja es gribu kaut ko pārkraut, es nāku ar savu tehnoloģiju, kas nodrošinās atbilstību visām Eiropas prasībām. Tas ir līguma izmaiņas jau ostas līgums. Es negribu šito sarunu 5. reizi par to pašu apli iet, bet es tikai gribēju jums, godātie vēlētāji, atgādināt. Tas, ko sākumā teica Antāns Kundze, saucot vidas dienestu par vienu noplūkušu iestādi. Tā bija ministrija, kuru gadu desmitiem vadīja Zaļās partijas vadītājs, tāds Vējoņa kungs bija ministrs. Rīgas domē atbildīgais par vidas jautājumiem ir Zaļās partijas redzams biedrs, Askolds Kļaviņš. Tā kā, tad, kad pie jums nāks Belēvičs kungs, kurš šoreiz nevarēja atnākt, ticiet visam, ko viņš saka, tikai neticiet nekam, ko viņš saka par zaļu, tīru vai sakārtotu vidi. Vienkārši man dziedētos. Vai vienotību vēl kaut ko var piebilst? Mums ir īstenībā Pulka kungs jūs par... Kas ir jāizdara, lai uzlabotu gaisu? Ne tikai Meža parkā, bet arī Vecmogrāvī, Ilgrāvī. Es domāju, ka Sarmīti ļoti labi pateica, un īstenībā tā tas ir. Rīgas domē Askolds Kļaviņš vienmēr pārvietojās Zaļā uzvalkā, strādā tur jau, ja nemaldos, 11 gadus. Bija vidas departamenta direktors, tagad ir Vājokļu vidas departamentā direktora vietnieks.
šobrīd viņš ir saņēmis naudu, ja nemaldos, 26 000. Mēs gan protestējām, bijām pret, lai atspēkotu tos Eiropas komisijas iebildumus gaisa kvalitātes ziņā, nevis lai ievērotu un uzlabotu, bet lai atspēkotu. Nu, tas ir tas stils, tādā strādā, teiksim, vides galvenais vadītājs Rīgas domē, tā kā es ieteiktu tiešām, ja tad tas Bilevičs kungs iemaldās pie jums kādreiz, ja tā kā viņam nav tas kongress, nu tad prasiet par to, ko Vējons ir darījis, ko Kļaviņš. Kāda loma tieši brīvostas gaisa piesārņojumā? Kura loma? Rīgas doma Kļaviņa, jā. Redziet, nu es domāju, ka es nepārstāstīšu to, ka Inga Antāna diezgan ilgi runāja. Rīgas domē ir 4 pārstāvi Rīgas brīvostas valdē. 4. Viņiem atšķirībā no tiem valdības pārstāvjiem, viņi pat neatskaitās īstenībā nevienu. Valdības pārstāvi atskaitās savam ministram, kas viņu ir izvirzījis, un teiksim, tur notiek kaut kāda sadarbība. Šeit neatskaitās mums pat. Mēs bijām ierosinājuši, lai vismaz reizi gadā pilsētas attīstības komitejā, kas tāda pārauga arī darbību ostā, vismaz būtu šīs atskaites. Tas tika noraidīts. Ja? Tā kā ko 4 tur dara, mēs to pat īsti nezinām. Tas ir 4 ir puse no Rīgas brīvos valdes locekļu skaita. Ja viņi vēlētos tiešām šos jautājumus risināt, to, ko jūs tagad runājat, lai nebūtu tam zilonim tā gāzmaska jāvelk virsū, ko Filips Rievskis teica un aizgāja, ja? Tad es domāju 4 plus redzēt vides ministrijas pārstāvis, ja? Jau ir vairākums Rīgas brīvos valdē, ja? Tad tie tiktu risināt. Tiešām nav šī sadarbība. Kāpēc? Kā? Saprotiet, es kā to redzu. Ja ir pārkāpums, jānovērš, ja nenovērš, jāsoda, ja nesoda, pārskatam līgumus. Jā, es piekrītu, tas nav ātri, tas ir ilgi, mums ir tiesiska valsts, bet kaut kā tas ir jāsāk. Un tomēr, ja tie sodi būs, un ja tas, teiksim, spiediens no valsts institūcijām būs, gan jau arī tie uzņēmēji vairāk, teiksim, darbojas.